Labrīt, draudze! Draugi, labrīt! Labrīt, ieņemam savas vietas, lai mēs varētu arī sākt šajā rītā. Un priekšējā skaistajā pavasara rītā jūs visi šeit redzēt, un mēs tādā nedaudz savādākā formātā šodien esam. Mēs neesam vienkārši krēslos, bet ar krēsliem pie galdiem. Un tas jau ir daudz sološi, ka būs kaut kas nedaudz savādāk šodien nekā katru dienu. Bet ir kāda lieta, kas nemainīsies. Proti, nemainīsies tas, ka mūsu Dievs ir kungs. Amen. Jēzus ir ķēniņš. Amen. Amen. Un nemainīsies tas, ka šodien šeit skanēs Dieva vārds. Nemainīsies tas, ka šeit šodien skanēs lūkšanas, ka šeit šodien būs slavas dziesmas, tas paliks nemainīgi. Un tāpat nemainīgi būs arī tas, ka mēs pēc tam būsim vēl kādu laiku sadraudzībā. Tu par to priecājies? Man prieks. Šajā rītā man šita, ka ir nepieciešams atgādināt tev kādu lietu. Proti, tad, kad sākās šis gads, Dievs deva vārdu par šo gadu. Un viens no šiem vārdiem bija, es jau minēju to kādreiz draudzē un arī mājas grupā, viens no vārdiem bija no Jesajas 43. Nodaļas 13. Pantā ir rakstīts. Arī turpmāk es palikšu tas pats. Gada sākumā Dievs teica, arī šajā gadā es vēl joprojām būšu tas pats Dievs. Es būšu tāds pats, kāds es biju radīšanā. Es būšu tāds pats, kāds es biju tavā ienākšanā šī pasaulē. Es būšu tāds pats, kāds es biju tad, kad tu mani pieņēmi un kad tu mani atzini. Es būšu tas pats Dievs, kas darīs savus darbus, kas darīs savus brīnumu darbus, kas dziedinās, kas atbrīvos, kas vilks cilvēks pie sevis. Es būšu tas pats. Man tajā brīdī no sākuma, gada sākumā šķiet, ka runa ir par visu to divu gadu Covid situāciju un pat tev tālāk, un nevarēja prātā ienākt, burtiski paies divu mēnešu, un tik radikāli pasauli atkal mainīsies mums apkārt. Un es domāju, ka Dievs grib savai tautai iedot to drošību, un viņš grib teikt to, es zinu visu to, kas notiek, es zinu visu to, kas notiks, un vienalga, es esmu, es būšu, un es palikšu tas pats. Amen. Jesajas 43. Nodaļā nedaudz iepriekš ir rakstīts. Bet tagad saka tas kungs, kas tev radīs Jākabu un tev veidojas Izraēlu. Nebīsties, jo es tevi atpestīju. Es tevi saucu tavā vārdā. Tu esi mans. Amen. Tas tā uzrunā? Tas kungs saka, jā. Es tevi saucu tavā vārdā un tu esi mans. Kad tu iesi caur ūdeņiem, es būšu pie tevis, un caur straumēm tās tevi nepārplūdinās. Kad tu iesi caur uguni, tu nesadegsi, uguns liesmas tev nekaitēs. Jo es, tas kungs, tavs Dievs Izraels svētais, esmu tavs glābējs. Tu esi dārgs un vērtīgs manās acīs. Priekš manis neviena cita Dieva nav bijis, un pēc manis neviena cita nebūs. Vienīgi es esmu tas kungs, bez manis nav cita glābēja. Vienīgi es esmu Dievs. Un 13. Pantā arī turpmāk es palieku tas pats. Un es tev aicināšu šajā rītā piecelties. Piecelsimies tā kunga priekšā. Atvērsim savu prātu, atvērsim savu sirdi viņa priekšā, lai viņš caur savu garu var darīt to, ko viņš ir ieplānojis šodien. Mēģini paņemt priekš sevis to vārdu, lai kādas lietas nāk tavā dzīvē, lai kā varbūt kaut kas tavā dzīvē tev izskatās. Atceries, ka Dievs saka, es palieku tas pats, es esmu tik pats stabils kā vakar. Lai kas notiks šī dzīvē, lai kādas situācijas tu redzētu savā dzīvē, Dievs saka, es vēl joprojām esmu tas stingrais un stabilais pamats, uz kur tu var likt savas kājas. Tu var droši paļauties, ka kaut arī apkārt viss sāks kustēties un apkārt kaut kādas lietas grandiozi mainās, vēl joprojām Dievs saka, es esmu tas pats, es esmu nemainīgs, es esmu tas pats Dievs vakar, šodien un mūžīgi. Nav lietas un nav apstākļi, kas varētu viņu priekšā likt viņam mainīties. Tās mēs šajā rītā mēs pielūdzam Tevi, kungs.
Jēzus, mēs pagodinām Tavu svēto vārdu un svētais gars, mēs paaugstinām Tevi šeit draudzes vidū. Paldies Tev, dzīvais Dievs! Paldies Tev! Paldies Tev, ka Tu mūsu sirdīs, mūsu apziņā, mūsu iekšā cilvēkā burtiski ierakstīt, ka vēl joprojām Tu esi tas pats nemainīgs dzīves Dievs. Dievs, uz ko mēs varam paļauties visos mūsu ceļos. Paldies Tev, Tēvs! Paldies Tev, Kungs! Un, Dievs, mēs novērtējam, ka mēs kā Tava tauta, kā Tava bērni, esam Tev piederīgi. Tēvs, atjauno. Palīdz mums atjaunot attiecības ar Tevs, lai tās ir svaigas, lai tās ir dzīves, lai tās ir Tev patīkamas, Kungs. Mēs negribam, Tēvs, vienkārši dzīvot kaut kā savu dzīvi, kaut kā vilkt viņu. Kungs, mēs gribam iet par šo dzīvi, prieka, spēka pilni, Kungs. Mēs gribam baudīt, Tēvs, katru dienu no Tavu labumu, Kungs. Un, Tēvs, es lūdzu, lai Tavs gars ir tas, kas mūs vada, lai Tavs gars ir tas, kas runā uz mums, lai mēs dzirdam un saprotam Tavu garu, Kungs. Tēvs, es lūdzu, lai Tu caur savu garu ieskaties mūsu šajā dienā. Parādi lietas. Parādi, Tēvs, varbūt tās situācijas, kas mums ir jāmaina, Kungs. Un pāri par visu, Tēvs, mēs sakam Tev paldies par to, ko Tu esi darījis, par to, ko Tu turpini darīt, Kungs. Un mēs pateicamies, ka Tu esi mūsu garants, ka Tu esi mūsu drošība. Mēs slavējam Tev par to. Un 100. Psalmā ir vārdi, ieiet pa viņu vārtiem ar pateikšanu un viņu pagalmos ar teikšanu. Pateicieties viņam, slavējiet viņa vārdu. Un es tagad gribētu, ka tu varbūt tās atver savu mutu un saki viņam vienkārši, paldies Tēvs, paldies Jēzu, paldies Tev svētais gars, paldies Tev mans Dievs, paldies Tēvs, paldies, Jēzu! Paldies Tev, svētais gars! Es pielūdzu Tevi, novērtēju Tevi un saku Tev par visu paldies. Paldies Tev, Kungs! Lai Tevi patīkams šis mūsu pielūksums brīdis, kad mēs pielūksim Tev, kad mēs slavēsim Tev, Kungs! Lai tās ir dzīves attiecības starp mums un debesīm, starp mums un Tavu valstību, Tēvs. Lai Tavu valstību ir reāli jūtama šeit, šinī vidu, mūsu vidū, Tēvs. Lai Tavu godību šeit atnāk, Tēvs, lai Tavu slavu šeit atklājās, Dievs. Lai šis nav vienkārši tāds dievkalpojuma iesākums, Tēvs, ne, lai šī ir reāla darbība, Tēvs, starp zemi un debesīm, Kungs, starp mums un Tavu valstību, Kungs. Paldies Tev, Dievs, par to darbu, ko Tu veiksi mūsu vidū, Kungs, mēs sagaidām. Kad Tu darbosies ar spēku, kad Tu atklāsies ar saviem brīnumiem, Tēvs. Un mēs sakām paldies Tev par to, ka Tu esi nemainīgs Dievs, ka tādu, kā Tu sevi atklājis vārdā, tās Tu esi arī šodien mūsu vidū. Mēs novērtējam to un pagodinām tikai Tev, trīsvienīgo Dievu, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Man ir milzīgs prieks redzēt jaunas sejas šodien un arī liels, liels prieks redzēt kādus, kas nav kādu laiciņu redzēt. Slavu Dievam, ka mēs šodien visi šeit varam tikties. Un man ir tāda maza liecība varbūt, kas ir arī kā formula priekš jums dāvana no manis šodien. Tad, kad mums ir kaut kāds problēmas, nomākta sirds, ir smagums, kas mums ir uzlicējis uz pleciem pašiem nemanot. Tad mēs esam līdzīgi, man ir meitas, divas, un reizēm viņām tās emocijas tādas arī ir, nu, nekontrolētas, un tāds citreiz tāds smagums nāk. Un es esmu ievērojis to īpaši vienā reizē, kad viena no meitnēm bija īpaši nomākta. Es, nu, nezināju īsti, kā viņai palīdzēt un tā, bet mēs paņēmām ģitāriņu un sākām dziedāt dziesmu.
kur vārdi tā arī ir, kad es jūtos nomākts un satraucies, es nespēju palīdzēt sev, tad es zinu, ka mana cerība ir tas kungs. Un burtiski, nu cik minūtīti tā dziesma ir gara, minūtes laikā visa atmosfēra mainījās. Un tā dāvana jums ir tā atziņa par to, ka tad, kad mēs esam slavēšanā, vienalga, kas ir noticis apkārt, vienalga, kas ir bijis no rīta, vakar vai šonedēļ, tad, kad mēs atveram savas lūpas un sākam atdot to laiku viņam, tad viņš nāk un maina atmosfēru mums apkārt, un viņš maina. Varbūt viņš nemainīs tavu situāciju, bet viņš mainīs tavu sirdi, un viņš grib, lai mūsu nasta ir viegla, viņš negrib, lai mēs esam nomākti zem dzīves smagumiem, viņš grib, lai mēs esam ar viņu vieglumā. Un tāpēc izvēlējos arī, zinu, ka bērni parasti sākumā vēl kaut cik spēja koncentrēties, un tad mēs dziedāsim to dziesmiņu arī tagad. Droši dziedēt līdzi un mācieties. Varbūt kādu dienu jums tas arī noderēs. Kad jūtos? Kad jūtos nomākts un satraucies, nespēju sevis palīdzēt, tad mana cerība ir tas kungs. Es savas acīs paceļu uz tavu, kurš devis visu, tā mana cerība ir tas kungs. Dziesim vēlreiz, kad jūtos nomākts. Jūtos nomārts un satraucījās, nespēju sevis palīdzēt, tā mana cerība ir tās kūt. Es acis. Es savas acis paceļu uz tavu, kurš devis visu, tā mana cerība ir tās kūt. Viņa rokās esmu drošs,
cerība. Tu esi mūsu labais gans, un tu turi mūs savās rokās katru dienu. Slavās tavs vārds. Godinās tā kunga vārds. Godinās tā kunga vārds. Godinās tā kunga vārds. Kunga vārdī, stiprā pīs, kas svētā un negaisā, ir patvarums un mans patvarums. Tā kunga vārdī, kā uguns tumsā, dod malīgiem cerību un glābšanu. Kodināts!
dziedam viņam vienam slavu un halloj. Slava, aleluja. Slava, slava, aleluja. Slava, slava, aleluja. Halloj tās. Halloj tās. Jēs, Tu šodien esi viss centrā, mēs Tev pateicamies un Tevi godinām par to, ka Tu esi labs Dievs. Tu esi mūs atvedis līdz šai vietai. Kungs, Tu nekad mūs neesi atlaidis Tavs. Tur pretī Tu esi nesis mūs uz savām rokām. Halloj tās. Slava, slava, slava. Thank you.
viņš ir pelnījis visu, kas ir mūsos. Ne tikai mazu daļu no mūsu nedēļas, vai tikai mazu daļu no mūsu prāta. Viņam pieder visu mūsu dvēsa, miesa un prāts. Viss ir viņa atpirkts. Svētājs Dievs, neko mazāk, neko nevērtīgāk. Viņš ir mūsu visus. Mūsu dzīves avota Tēvs, tie ir apslēpti Tevī. No Tevis nāk mūsu prieks, no Tevis nāk mūsu miers, no Tevis nāk viss, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs varētu mosties jaunai dienai, pacelt pret Tevisim savus rokas un pateikties, ka mums ir varens ķēniņš dots, ka nav neviena līdzīga Viņam, ka nav neviena tāda, kāds esi Tu, Jēzus, jo Tu esi mūsu viss.
debes un zem, viņš ir vienā alfas dvēsienā radījis svaigs un izplatījums. Un tomēr viņš izvēlās mūs mīlēt katru īpašā veidā. Halleluja! Tas kungs mans gads, man dāvāts viss. Viņš jau atsāļas ganībās. Tie skaidrā ūdens lāpēs vādā viņš. Un Tas kungs mans gads, man dāvāts viss. Viņš jau atsāļas ganībās. Pie skaidrā ūdens lāpēs vādā viņš. Un Es uzticēšos tikai Tev. Es uzticēšos tikai Tev. Jo Tava žēlastība sako man un pavā. Ceļš vai tumšā ielējā. Es zinu, ka ļaunu man nav jābīstās. Jo tavs ganas izlases man pasākās. Tava labā roka man vadīs. Kad ceļš vai tumšās ielējās. Es ienaidī. Ja nebīstos ar mani vienmēr kopā esi tu un ielīso dvēselī dziesim vēlreiz kad ceļš vai tumšā ielējā es ienaidīju Yeah.
Tēvs, paldies Tev par to, ka mēs varam nākt Tavā namā un būt draudzē. Paldies, ka mēs varam piederēt pie Taviem bērniem. Paldies, ka Tu esi mūs atpirts, Tu esi mūs darījis šķīstas un svētas. Paldies Tev par to, ka Tu esi devis mums cerību un prieku. Paldies, ka mēs varam šodienā būt laimīgi, jo šī ir diena, ko Tu esi veidojis. Šī diena, ko Tu esi devis. Paldies, ka mēs varam šodien priecāties par to. Paldies, ka arī Tava žēlstība, tā ir tik jauna, un tā šodienā apklāja mūsu dzīves. Un paldies, ka Tu esi labs, un Tu dari tik labas lietas. Tāpēc es lūdzu, lai mēs šodienā varam iepazīt un ieraudzīt to Tavu labestību, ka Tu atklāji to. Ļauj mums to saskatīt un nobaudīt. Mēs pareicamies, ka mēs varam pielūgt Tevi un godāt, un mēs daram Tev godu un slavu. Paldies Tev par katru bērniņu, ko Tu esi devis. Paldies par svētdienas skolu, kas būs. Mēs lūdzam, ka Tu svētītu bērnus, kad viņi būs tur, un ka viņi varētu dzirdēt, ka Tu runā uz viņiem. Ka Tu atklājies to, kāds Tu esi, lai bērni var Tevi iepazīt. Lūdzu, svētī viņus un dod mieru un piepildu to laiku. Mēs lūdzam Tās to Jēzus vārdā. Amen. Amen. Labrīt visiem! Prieks jūs visus redzēt, un jūs varat vēl vienreiz pastīties uz tiem, kas jums varbūt ir blakām, un šoreiz aiz muguras un sānos, un pateikt labrīt. Ja īpaši tu ierauj kādu cilvēku, ko tu varbūt neesi redzējis, vai varbūt vēl nepazīst, pagriezties mazlietiņu uz ieraudzīt kādu citu galdiņu ieraudzīt, un droši atrod, un pasties, un pasaka labrīt. Labrīt, ir prieks Tev redzēt, vismaz atrodi kādas pāris cilvēkus un sasveicinies. Reku, ar Ilzi kāds sasveicinājās. Neviens ar Ilzi nav sasveicinājies, reku, brīdišķīgi. Droši un varat atrast kādu vietiņu, kur apsēsties. Prieks, ka šodienā mums ir tādi... Svētki. Mums bija paredzēti svētki kādu mēnesi vai divus mēnešus atpakaļ, bet, diemžēl, dažādu tādu zinām apstākļu dēļ, veselības dēļ mums nācās pārcelt to. Un mēs tad šodienā mums notiek šie draudzes svētki, ka mēs varam vienkārši priecāties par to, ka draudze mēs esam kā ģimene un ka mēs varam būt kopā. Un mēs varam būt tik dažādi, bet mēs varam būt kopā. Un tas ir kaut kas, ko mēs varam šodien svinēt, un tāpēc mēs esam pie galdiņiem, un tie no jums, kas esat mājās, gan jau jūs arī pēc tam būsiet pie galda, tā kā, tādā attālinātā veidā. Bet prieks, ka varam būt kopā. Un es gribēju šajā rītā mazlietiņu uz jums padalīties ar kādu vārdu no Bībeles. Jūs esat gatavi klausīties? Ja? Pāris. Pakratītas galvas. Un Marka evaņģēlijā 5. nodaļā, un mēs no 19. pānta izlasīsim. Un pēc tam mēs parunāsim. Bet es gribu tādu mazu iedrošinājumu jums atstāt, un tad būs tas laiks, ko mēs pavadīsim vienkārši sadraucībā. Bet ja tev ir, tad tu var droši atvērt uz ekrānu arī būs, un varēs lasīt līdzi Marka evaņģēlijas 5. nodaļa, 19. pāns. Un tur... Jēzus ir darījis kādu brīnumu, un cilvēks saka, ka viņš gribētu ar Jēzus iet tālāk ar Jēzus kopā un būt ar pie Jēzus. Un Jēzus viņam atbild. Un Jēzus viņam saka 9. pantā tā, bet viņš, ja Jēzus tam neļā un saka tam, ej savās mājās pie savējiem un stāsti tiem, kādas lielas lietas tas kungs tev darīs un kā viņš par tev apžālojies. Vakardien, es nezinu, vai jūs daudz jums nezinu, bet vakardienā šeit bija tāds misijas, tikšanās. Un droši vien Miķels vai Inters varētu vairāk pastāstīt, kas te bija, bet bija cilvēki, kas dosies misijā uz Holandu, vai ne? Jūs braucat Holandu, ne tāpat Holandu, Niderlandu. Un viņi dodās misijas braucienā uz turienu. No mūsu draudzes arī ir vairāk cilvēki, kas brauc uz turienu un dodās misijas braucienā. Un brīnišķīgs vārds, ja es saka, ne, tu nepaliec pie manis, ej atpakaļ uz savām mājām un pastāsti. Stāsti par to, ko tu esi piedzīvojis. Stāsti par to, ko es esmu darījis priekš tevis. Un šodienā mēs runāsim par tādu tēmu, manas liecības spēks. Vai tu zināji to, ka tev ir liecība, un tavai liecībai ir spēks? Vai tu zināji to, ka tev ir liecība, pirmkārt jau? Pasaka, man ir liecība.
brīnišķīgi, pēc tam turēs liecināt. Un tavai liecībai viņai ir spēks. Katram no jums ir kāda liecība par to, ko Dievs ir darījis jūsu dzīvēs. Un mēs runājam par liecību, par to, ka liecībai ir spēks. Un pirmā lieta, kas nāk mūsu prātā uzreiz ir, man ir liecība, kad es iziešu ārā, kad es būšu skolā, vai es būšu darbā, vai es būšu pie savas neticīgās ģimenes, vai vēl kaut kur, man ir liecība, man vajadzēs viņus evaņģelizēt. Un tad, kad mēs domājam par liecību, tad mēs, droši vien, ka lielākā daļa no jums uzreiz jūs iedomājaties par evaņģelizāciju. Bet tavai liecībai ir spēks evaņģelizācijā, pie neticīgiem cilvēkiem, mājās, skolā, pa draudzē. Tavai liecībai ir spēks pat šeit. Pat šeit, kad tu runā un stāst par to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē, tā ir tava liecība, un tavai liecībai ir spēks. Ja es teicu pavisam vienkāršam vīram, viņš teica, ej mājās pie savējiem un stāsti tiem, kādas lielas lietas tas kungs tev darīs, un kā viņš par tevi apžēlojies. Viņš saka, ej un pastāsti, neklusē par to, ej un dalies par to, kādas lielas lietas Dievs ir darījis. Diemžēl, mūsu dzīvēs reizēm mēs atrodam sev tādos apstākļos, kad mēs baidamies, nespējam, negribam, nevaram padalīties ar to, ko Dievs ir darījis pie mūsu dzīvēm. Es domāju, ka šajā talpā nav neviena cilvēka, kurš nevarētu teikt, ka Dievs ir darījis lielas lietas tavā dzīvē. Un varbūt, ka tu esi ar Dievu jau 50 gadus, un tiešām tā kā līna stanta, kuru var teikt, ka ar Dievu garlaicīgi nav, vai ne? Un var stāstīt un stāstīt brīnumu pēc brīnumu. Un varbūt tu esi šeit, un tu vispār nevar īsti sevi saukt vēl par ticīgu cilvēku, un varbūt īsti neapzinies, kāpēc tu vispār esi atrodies šeit. Bet pat, ja tu pastītos savā dzīvē atpakaļ, es domāju, mēs katrs varam redzēt, ka Dievs ir darījis lietas mūsu dzīvē. Un atkal var dzirdēt pat pie neticīgiem cilvēkiem, kas kaut kādā brīdī ir piesaukuši Dievu, un Dievs ir darījis brīnums viņu dzīvēs. Un ļoti bieži tad, kad mēs ejam un evaņģelizējam un kādam cilvēkam, kurš nav ticīgs, mēģinam stāstīt par Dievu, ļoti bieži ar tavu stāstu tu tā kā uzāķē vai pacel augšā kādas pagātnes pieredzes, kur viņam ir bijuši kādas krīzes momenti un viņi ir lūguši Dievu, viņi ir kaut kādā savā nesaprotamajā sapratnē mēģinājuši piesaukt Dievu un Dievs ir darījis brīnumus viņa dzīvēs. Un es domāju, šeit nav neviens tāds, kur dzīvē Dievs nebūtu darījis brīnumainas lietas. Un šodienā, ja es tev saku, nu ej atpakaļ un stāsti citiem. Pastāsti par tām brīnumainajām lietām, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē. Es jums varu uzdot vienu jautājumu. Kā jums liekas, kāpēc mēs reizēm negribam dalīties ar tām liecībām, ko Dievs ir darījis mūsu dzīvē? Kāpēc mēs nedalamies? Kāda ir iemesli? Kauns. Kas vēl? Kautrīgums. Bailes. Skopums. Tas ir mans brīnums. Es nevienam nedošu savu brīnumu. Kas vēl? Neticība. Ja es padalīšos par to, es esmu dzirdējis, ka cilvēki tā saka, ja es padalīšos par to, pēkšņi tas brīnums var izjūkt, bet esmu saņēmis dziedināšanu, ja es padalīšos par to dziedināšanu, tad es pazaudēju, varu pazaudēt to dziedināšanu, varu pēkšņi nākt ienaidnieku uzbrukumu, es labāk turēšos pie tā. Vēl kāda lieta? Es nesapratu. bailes būt atstumtam, jā, tā kā nesaprastam, vai ne? Ko padomāsit? Ļoti labi, otrā vēstule Timotejam, 1. Nodaļa, 8. Pants, tur rakstīts ir tā. Es domāju, mēs visi zinām tādu rakstuvē, tur rakstīts tā. Tad nu nekaunies liecināt par mūsu kungu, nec kaunies manas viņa gūstnieku, bet uzņemies Dievu spēkā ciešanas līdz ar manu evaņģēliju labā. Pāvils saka Timotejam, nekaunies liecināt. Nekaunies liecināt, nekaunies būt tas, kurš stāsta par tiem lielajiem darbiem, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē. Nekaunies. Nebaidies. Nedomā par to, ka tu varētu būt atstumts. Viņš saka, nekaunies mans viņa gūtēm, bet uzņemies Dievu spēkā ciešanas līdz ar manu evaņģēliju labā. Nu, varbūt
ciešanas nāk līdzi, kad tu sāc dalīties un liecināt. Nu, varbūt, varbūt jā, varbūt nē, bet nekaunies liecināt. Zinu, tāda interesanta lieta, ko es tā saprotu, kad ir mūsu ticīgajā dzīvē, ticības dzīvē, ir lietas, kas atnāk dabīgi. Viņas vienkārši uzkrīt mums uz galvas. Ir tādas lietas, vai ne? Ir lietas, kuras mēs neplānojām, nelūdzām, negaidījām, mēs vienkārši saņēmām. Reizēm kāds piedzīvojums ar Dievu, reizēm kāda atklāsme, bet ir lietas, ko mēs vienkārši saņemam. Bet ir tādas lietas, kas prasa mūsu cīņu vai prasa tādu spēku no mūsu puses. Nevēl Bībelē ir rakstīts par to, ka Dieva valstībā ar varu laužas iekšā un mēģina ar spēku to sagrābt. Kopš Jāņa Kristītāja dienām, vai ne tā ir rakstīts Bībelē. Nevēl ir runāts par Jākabu, kurš cīnījās ar eņģeli un teica, es tev neatlaidīšu, kamēr tu man nesvētīsi. Ir reizēm ir tādas lietas, kas prasa no mūsu puses spēku vai piepūli. Es zinu to, ka reizēm cilvēki tiek glābti, un Dievs pārbiskā veidā viņus atbrīvo no alkohola, no narkotikām, no pornogrāfijas, atbrīvo no grēkiem, no kaut kādām lietām un atkarībām, kur viņi ir bijuši. Un tad ir tā reizēm, kad cilvēks tiek glābts, un viņš turpina cīnīties, un viņš cīnās ar kādu atkarību vai alkoholu, vai tas būtu ar smēķēšanu, vai kāds ar pornogrāfiju, un tu cīnies, un reizēm, un es domāju, ka daudz no mums esam uzdevuši to jautājumu, Dievs, kāpēc man nav tā, es dzirdu, ka kāds iznāk priekšā un liecina, es tiku glābts, un burtiski vienā dienā tika paņemt tā lieta prom no manas dzīves, un reka, es šeit esmu kristēts 20 gadus, un es vēl joprojām, man ir apzināti jāpieliek piepūli no manas puses, man jāpieliek spēks, lai es nekristu tajā pašā lietā. Un ik pa brīdim tā ir lieta, kur vēlns man kārdien. Un kāpēc tā ir, kad ir lietas, kas vienkārši atnāk pēkšņi un spontāni un brīnumaini, un ir lietas, kas prasa spēku no manas puses? Vēl ir interesantāk, ebreju vēstules autors, viņš saka par tādus vārdus, ka jūs vēl neesat līdz asinīm grēkam pretī turējušies. Tu vēl neesi cīnījies un stājies pretī asinīm, stājies pretī grēkam līdz asinīm. Tas nozīmē, tas nav tā, nu, tā kā, nu, es biju grēcinieks, tad esmu svēts. Es dzīvoju svētu dzīvi, un viss ir baigi labi. Ebreju vēstules autors saka, līdz asinīm stāties pretī tam grākam. Nozīmē, tu pieliec tādu no visas sirds, no visas spēka, tu pieliec piepūli, lai tiktu galā ar kādām lietām, lai kādas lietas tā kā nošķirt no savas dzīves. Tu pieliec savu spēku, savu gribu, savas emocijas, savu sirdi, tu no visas spēka dari kaut ko. Man liekas, ka liecība ir viena no tām lietām, kas nenāk dabiski. Un ir rati cilvēki, kam tas tiešām tā vienkārši ir, un viņš jau no pirmās dienas liecina, bet tādiem parastiem draudz cilvēkiem kā mēs, kad runa ir par liecību, mums liekas, tas ir tā kā, nu, es nezinu, tā kā laivu mēģināt vilkt pa tuksnes. Tu vienkārši, tas ir tā kā nasta, kur tu pieliec piepūli, tu pieliec savu spēku. Reizēm mēs mūsu ticības dzīvē, mēs izvēlamies iet to vieglāko ceļu un nepielikt piepūli un neiet tur, kur ir pretestība. Bet mēs neesam aicināti uz tādu dzīvi. Mēs neesam aicināti dzīvot to, kur ir vienkāršāks variants. Mēs neesam aicināti dzīvot tā, ka tas ir vieglāk. Mēs esam aicināti dzīvot tā, kā Dieva vārds to saka. Un Dieva vārds saka, lai mēs ejam un mēs liecinam par Dieva darbiem mūsu dzīvē. Lai mēs ejam un liecinam un stāstam citiem par to, ko Dievs ir darījis pie mūsu dzīves. Lai mēs esam liecinieki. Un pat ja tas nenāk dabīgi, es reizēm varu prasīt piepūli, pielikt spēku. Tā kā ebreju autors teica, līdz asinīm cīnīties pret grēku. Ar varu lausties Dieva valstībā iekšā, satver to ar spēku. Un liecība, man liekas, ir viena no tām lietām, kas prasa to spēku un piepūli no mūsu puses. Ziniet, tāda ļoti interesanta lieta ir. Ebreju vēstulē 11. Nodaļā tur ir tiek runāts par ticības varoņiem. Un tur ir viena tāda maza frāzīte, kas man vienmēr ir fascinējusi un pārsteigusi. Tas ir 34. Pantā, tur
Nu, es izlasīju to 34. pāntu, rakstīs tā. Uguns spēku nodzēsuši, zobeni asmenim izbēguši, pārvarējuši nespēku, karā stipri kļuvuši, svešs karapulks piespieduši bēgt. Var sakot, viņi ir cilvēki, kas dzīvoja ticībā, viņi darīja brīnumainas lietas. Bet ir tāda viena mazlietiņa, kas starp visām parādās. Tur rakstīs tā, viņi ir karā stipri kļuvuši. Un reizēm mūsu tas priekšats ir tāds, ka man ir jābūt gatavam, un tad es varu iet un varu darīt lietas. Es vispirms iziešu 4 gadu Bībeles skolu, pēc tam es iziešu vēl otrā līmeņa nākamos 4 gadus Bībeles skolā. Tad es mācīšos zem kāda brīnišķīga mācītāja lielā draudzē, un es sasniegšu kādu līmeni, kad es, un tad varbūt es būšu gatavs beidzot liecināt par to, ko Dievs ir darījis. Ebreju vēstules autors, viņš raksta, kad ir cilvēki ticībā, kas ir karā stipri kļuvuši. Nevis pirms kara kļuvu stipri, bet kara laikā, karā kļuvu stipri. Un vienkārši es turpinu skatīties par to, kas notiekās Ukrainā un kā attīstās situācijas. Es turpinu regulāri skatīties, sakot līdz ziņām, un vienkārši fascinē un pārsteidz tā drosme, tā neatlaidība, tas spēks, kas ir Ukraiņu tautai, ka viņi ir gatavi vienkārši iet un pretoties un iet karā un cīnīties. Un vienkārši cilvēki, zemnieki no vienkāršām pilsētām, vienkārši iet un ir gatavi darīt. Ir kaut kas tāds, ka tev nav jāsagaida, ka tu esi gatavs, lai tu varētu darīt. Viņš karā kļūst stiprs. Procesā viņš iegūst spēku. Es atceros, tas bija ļoti, ļoti sen atpakaļ. Es pirmo reizi mūžā gāju uz ielas evaņģelizēt. Sen atpakaļ. Un es atceros, tas spēr to pirmo soli iet un darīt. Katrīna Kulman teica tā, es katru dienu mirstu 1000 nāves. Liekas, tas pirmais solis, ka tu spēr soli iet un evaņģelizēt, liekas, tu mirsti uz katru soli, ko tu spēr. Varbūt jums tā nav. Bet tu vienkārši esi varbūt pārsteigts par to, kā tajā brīdī, kad tu sāc atvērt savu muti, kad tu sāc runāt un liecināt, kā Dievs spēks piepilda tevi. Cik ļoti tev paliek vienalga, ko cilvēki padomā, ko cilvēki pateiks. Cik ļoti tev sāk tādas lietas, kas tev iepriekš uztrauk, tev pēkšņi tev vairāk nav nozīmīgs. Tu sāc, tu iegūsti spēku atrodoties karā. Pēdējie 2 gadi nav bijuši diezgan sportiski aktīvi. Ne tikai man vienam, bet es pieļauju domu, kad vēl kādiem no jums. Un mēnes atpakaļ es pārslimoju Covidu un dabūju sertifikātu. Un man bija iespēja doties atkal uz basketbola treniņu. Uz basketbola uzspēlēt ar Džekiem kopā. Un es aizgāju uz turieni kārtējā vakarā. Un mēs 10. vakarā tiekamies turībā un mēs spēlējam basketbolu. Un tāds pusnakts basketbola spēle. Un pēc 2 gadu pārtraukuma tu iesildoties, apskrēt pāris apļus apkārt zālei. Un jau tu sāc sajust asins garš mutē. Kāds zin, kā tas ir, ja? Atcerās tos. Vienkārši tev... Un tu saproti to, ka šī nebūs viegla reize. Un, protams, kaut kādā veidā tu tur izmoki to dienu, un tās 2 stundas, tu tur, pusotras stundas, tu izspēlē, saproti, no uz vienu galu, tu skrien uz to laukumu, un tu nevar vairāk paskrēt. Tu vienkārši mirsti nost uz tā laukumu. Nu, labi, tas sports ir beidzies nākamās 2 dienas. Vienkārši drausmes. Drausmīgas. Nav jau tā, kad ir viegli pēc 2 gadiem saņemties un aiziet kaut ko darīt 10. Vakarā, kad viss noliec gulēt un tev vajadzētu un tagad spēlēs basketbolu. Bet ir reiz, ka tu zini, tev vajag. Tev vienkārši to vajag. Un tāpēc, ka tev vajag, tu esi gatavs spiesties cauri tam visam pārējam, kas ir tajā procesā. Tu esi gatavs maksāt to cenu. Un zin, tās 2 dienas, kad ir vienkārši nožālojams, diezgan drausmīgas tās dienas. Bet tās 2 dienas, bet ir kaut kas tik labi iekšā, tik labi tā sajūta. Ir vienkārši nožālojami ir laba sajūta, kā latvieši saka. Bet un ir kaut kas tik labs tajā, ka tu izspiedies cauri.
Sen atpakaļ padomju laikos, es atceros, kad goda bīskaps Jānis Uzolinkēvičs, viņš stāstīja par to, kā padomju savienība apspieda draudzi un apspieda ticīgos cilvēkus. Viena no lietām, ko viņi teica, ko Jānis Uzolinkēvičs teica, ka tad, kad runā ar viņiem, tad viņi teica, tos vasarsāka cilvēkus, nu, tur īsti nav jēgas viņus nemaz apspiest, tāpēc, kad viņiem ir piedzīvojumi ar Dievu. To teica komunistiskā partija no Čekas, kas nāca, mēģinājās apsēst, teica, ar viņiem nav jēga, tāpēc, ka viņiem ir piedzīvojumi ar Dievu. Ir kaut kas tāds, kam tu izspiedies cauri, kaut kas tāds, ko tu satver, ko tu zini, ko tu iedabū un sevi iekšā, un tu zini, vienalga, ko kāds cits pateiks, vienalga, kā situācija apstākļa apkārt mainīsies, ir kaut kas tāds, kas ir tevi ielikts iekšā. Viena tāda interesanta lieta ir, kad cilvēki mēdz iet uz sporta zāli un trenēties. Cilāt svarus tur, un tur visādas izklupienas taisīt, un tur atspiesties, un vilkt tur troses, un dzelžas, un visu kaut ko darīt. Kaut kādas trīs nedēļas atpakaļ es arī pirmo reizi biju atkal pēc ilgiem laikiem aizgāju uz zāli. Un atkal nožālojam dienu, nožālojam nākošās divas dienas, sāp visas maliņas, visādi muskuļi, kur nemaz nezināju, ka tev eksistēs ķermenī, vienkārši, ka tev izmok. Un pēc tam, nu, es nevis viens pats, man tur treneris tur rāda un saka, kas man ir jādara, un tajā brīdī, ka tev vairāk to liekas, es vairs neko nevar izdarīt, nevar ne paspiest, ne pavilkt. Un viņš tev saka, vēl vienu reizīt, un tev jau pēc tam piecelēs augšā un tev kājas trīc, un tu nevar īsti pastaigāt rokas trīc. Zini kā, divi gadi pēc Covid. Nu, saprotiet. Bet interesanti lieta ir ar muskuļiem. Kad muskuļiem ir vajadzīgs, kad uz viņiem izdara spriedz vai spiedienu. Jo tad muskuļi tā kā plīst, un tad ķermenī izdalās tur kaut kāda tāda viela, kas tos muskuļus tā kā atjauno, kuri viņi ir plīsuši, un tādā veidā viņi aug. Bet ir vajadzīgs konstantas spiediens uz muskuļiem, tad viņi aug. Tiklīdz spiediens nav vairāk, vai tas spiediens tiek saglabāts tāds pats, kā viņš ir bijis līdz šim, tad muskuļi sāk atrofēties. Viņiem nav vairāk vajadzība augt. Un mēs tik ļoti varam to piedzīvot, kā tas ir, kad mēs nelietojam savu muguru, kad mēs sēžam pie datoru mūsu ikdienā konstanti, tad mūsu mugurai parādās visas ādas problēmas, sprandā parādās problēmas, tur locītavās parādās problēmas, vienkārši atrofējās. Mēs vairāk viņus neizmantojam, neizkustinam, nelietojam, kā mēs to būtu darījuši citos apstākļos, bet tik daudz no mums esam tādā sēdošā darbā, vai ne? Zinām, kā tas ir. Bet tad, kad mēs pieliekam spriedzi vai spiedienu uz tiem muskuļiem, viņi aug. Es atceros, es ar to treneru runāju, viņš teica, man tā pietrūkst tās pirmās dienas sāpes. Man pietrūkst viņas. Tagad es katru dienu tur trenējos, man nekas vairāk nesāp. Man pietrūkst tās sajūta, kad ir kaut kas izdarīts tā, ka viss sāp. Bet kā tas ir mūsu ticības dzīvē? Es pēc tam tik daudz sāku domāt par to, kā tas ir mums? Mēs varam tik ļoti viegli pierast pie mūsu kristietības tādiem apstākļiem, kādos mēs esam, un tas, kā viss notiekās, mēs tur sēdienā aizējām uz baznīcu, mēs trešdienās atnākam uz mājas grupiņu, tad aizējām uz lūkšanām, mēs kādreiz arī kalpojam draudzē, mēs pirms ēšanas mēs palūdzam pie galda, mēs vakarā izlasam kādu rakstuvietu no Bībeles, vai no rīta varbūt izlasam kādu rakstuvietu no Bībeles. Mums ir tāda kārtība mūsu kristīgajā dzīvē. Un ļoti bieži tā rezultātā mēs vienkārši atrofējamies. Mēs kļūstam nejūtīgi un neefektīvi. Kas mums ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīgs spiediens. Mums ir vajadzīgs kaut kas tāds, kas liek mūsos kaut kam plīst, lai kaut kas varētu augt. Es jau pēdējās svētdienas, man liekas, par to ik pa visu laiku jums saku. Mums, arī jums kā draudzei, katram vienam no jums, mums ir vajadzīgs spiediens. Mums ir vajadzīgs tie brīži, kad es saku, es nevaru, es nespēju, es nemāku, es nezinu, man nesanāks, es negribu, es nespēju. Un kad tu vienkārši izspiedies tam cauri, tad tur ir augsi. Un pēc tam ir tik laba sajūta, ka tu jau esi pacilājis to svaras, ka tev muskuļi bišķiņi jau sāk, un ka tur nostāties poguļu priekšā, tur pastīties. Ja tu bučiņu. Nu, labi, es nav tā. Es tā nedaru, es nestāvu spoguļu priekšā.
Tur nav ko redzēt, vai ne? Bet ir vajadzīgs, kad mēs pieliekam mazliet spiedienu mūsu dzīvē. Superīgi misijas brauciens. Brauks uz pāris cilvēkus, Kristīna, Miķels brauks. Nu tiem, ka šeit man liekas neviens vairāk, bet vēl kādu pāris mūsēja, kas brauc. Kintī brauc, man liekas, mūsēja, kas ir... Es pāris reizes, kad esmu bijis misijā, katru reizi vienkārši tas tev izmet ārā no tevu komfortu, noliek tev tajā vietā, kur tu dabīgi neizvēlētos būt, liek tev rīkoties un funkcionēt neatbilstoši tam, kā tu esi ikdienā funkcionējis un rīkojies. Bet tas liek tev augt. Tas liek tev garīgajā dzīvē augt. Ka tu neesi vienkārši garīgs pundurīts. Nu, bet tas liek tev garīgi augt. Tu audz un tu kļūsti stiprāks, spēcīgāks. Tu vari panest vairāk, tu spēj izdarīt vairāk. Dievs tev var uzticēt vairāk. Tu var iet dziļāk savā aicinājumā. Dievs var lietot tev vairāk, bet tev vajag augt. Un ir lietas, kas neatnāk vienkārši tāpatās. O, es izaugu. Es biju maziņš, tagad esmu liels garīgi. Wow, kā tas notikās? Tas nozīmē, ka es pielieku spēku no savas puses. Ir lietas, ko es daru. Ir lietas, kuras es negribu, bet es vienalga viņas daru, tāpēc, ka es zinu, ka to vajag darīt. Liecība ir viena no tām lietām. Liecība ir viens no tiem, es tos nosaucu par tādiem spiedienu punktiem. Ir tādi punkti mūsu dzīvēs, kur mums ir vajag pielikt spiedienu. Liecība ir viens no tiem. Es pielieku spiedienu no savas puses. Es no apzināti izdara izvēli. Es pielieku spiedienu un es eju cilāt to hanteli vai es eju uz to basketbola spēli, uz to treniņu, kad viss manī iekšā saka, kāpēc man to vajag, bet es to daru, tāpēc, ka man vajag augt. Un es zinu, ka tas, ko Dieva vārds saka, es zinu, ka Dievs man uz to aicina. Tāpēc es eju un es to daru. Foršs vārds, vai ne? Jā, palīdzi jums ļoti labi. Pirmā Pētera, pirmā nodaļa, 6. 7. Pāns, tur tik forši rakstīts. Tad jūs līksmosi cieties. Tagad, ja tas ir vajadzīgs, rusku noskumdināt dažādos pārbaudījumos. Lai jūsu pārbaudītā ticība, kas ir daudz vērtīgāk nekā iznīcīgais zelts, kas ugunī tiek pārbaudīts, izrādītos teicam, slavējam, godājam, kad Jēzus Kristus parādīsies. Es domāju, ka visi, vai gandrīz visi, es ceru, ka visi no jums var teikt, es gribu, lai mana ticība ir, kā rakstīts šeit, teicam, slavējam, godājam, lai ir mana ticība ir kaut kas vērtīgs, dārgs, un ka mana ticība ir, nu, tā ir ticība, ka tiešām tā ir ritīga ticība. Es domāju, ka mēs visi to vēlamies. Tas nozīmē, ka nāk pārbaudība. Bet pārbaudība nāk, lai pārbaudītu mūsu ticību. Lai viņu tiktu izvērtēt, lai viņu tiktu šīstīt, lai viņu tiktu... Angliski ir tāds vārds refined. Nu, latviski, tā kā mēs tulkojam, tā kā šīstīt, attīrīta. Bet tas refined, tas ir tā kā, ka tu paņem zeltu, ka tu viņu kausē, un tu attīri no tiem netīrumiem. Tu viņu kausē, un tu noņem nostos netīrums. Tu kausē vēl vienreiz, un tu dabū nezvien dzidrāku un augstāku šo te, kā viņi sauc to? Provi, jā. Augstāku provi tu dabū. Augstāku ciparu. Tu viņu attīri. Tieši tā parās ar mūsu ticību. Tie pārbaudījumi, tie spiedienu punkti, tie momenti, kad nāk tas virsū, tas spiediens, tas ir moments, kad mēs attīram, daram tīru to mūsu ticību. Pārbaudam. Un padaram viņu tīru. Kāpēc mums vajadzētu liecināt? Pavisam vienkārši jautājums. Pirmkārt, jau tava liecība ir unikāla. Tāda liecība kā tev, viņa nav nevienam citam. Tā ir īpaša, unikāla liecība, kas ir tava liecība. Un vai tā būs liecība par tavu glābšanu, vai tā būs liecība par tavu dziedināšanu, vai tā būs liecība par to, kā tu saņēmi darbu, vai tā būs liecība par kādu Dievu brīnumu tavā dzīvē, vai tā būs liecība par taviem bērniem. Tava liecība ir unikāla liecība. Otrakārt, cilvēkiem vienkārši patīk dzirdēt stāsts. Kāpēc mums liecināt? Jo stāsts ir forša lieta. Cilvēkiem patīk stāsti. Cilvēki saka, tu beidz man vienreiz lečīt, vai ne? Bet cilvēkiem patīk dzirdēt stāstus. Cilvēki nevelti Jēzus, viņš konstanti runāja līdzībās. Viņš stāstīja stāstus. Reiz bija kāds vīrs,
kuram piederēja, kurš dzīvoja. Ja es stāstu, ir līdzības. Reiz bija kāds sējais, kurš gāja un sēja. Tava liecība, tas arī ir stāsts par tevi un tavām attiecībām ar Dievu, par tevi un Dievu tavā dzīvē. Stāstu ir vieglāk uztvert. Stāsts, viņš atraisa fantāziju, viņš liek domāt. Stāsts ļauj tev sevi ieraudzīt tajā stāstā. Treškārt, liecība noņem bailes un atraisa drosmi. Liecība stiprinās tev pašu. Kad tu dzirdi to, ko Dievs ir vienreiz darījis, tas radīs jaunu ticību tevī. Kad arī šodien Dievs var darīt tādas lietas. Es domāju, ka daudz no mums esam to piedzīvojuši, kad jūties tāds nospiests, un tev sanāk kaut kāda saruna ar kādu cilvēku, un tu viņam stāst kaut ko, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē, un pēc tam tevi projām liekas, nē, nu patiesībā nemaz tik slikti jau arī nav, un Dievs jau darīja brīnumu, un arī šodienā viņš varētu izdarīt brīnumu. Kad tu liecina, tas paņem projām bailes un atrais drosmi tavā dzīvē. Tas ceļ tavu ticību. Tas dod tev pārliecību par to, ka Dievs var darīt lietas tavā dzīvē arī šodienā. Ka Dievs ir tomēr bijis uzticams, ka Dievs tomēr nav tev atstājis, ka Dievs tomēr ir redzējis tevi un bijis pie tevis, un ka Dievs tomēr ir dzīvs tavā dzīvē. Nu, Bībla rakstīts, kad Romiešiem 10:17 ir teikts, ka tāda no ticība nāk no sludināšana un sludināšana no Kristus pavēles. No runāšana un sludināšanas un tā, ka tu esi gatavs izrunāt, nāk ticība. Ticība nāk. Ticība atnāk tavā dzīvē un tā atnes drosmi, spēku tev līdz. Ceturtā lieta, tava liecība, tā būs cerība citam. Tava liecība būs cerība otram. Tādā veidā, kad tu liecini, tu spēj pateikt, Dievs to izdarīja manā dzīvē, Dievs to var izdarīt arī tavā dzīvē. Atklātas grāmatā ir tāda interesanta vārda, ka Jēzus liecība ir praviešu gars. Sakstīts, ka Jēzus liecība ir praviešu gars. Nozīmē, liecība par to, ko Jēzus ir izdarījis tavā dzīvē, tas vienmēr ir kā pravietojums, ka tas, ko Dievs ir izdarījis, viņš ir izdarīt atkal. Kad tu dzirdi, ka kāds cilvēks saka liecību, lai tas raisa cerību tevī, lai liecības, ko tu dzirdi, arī šeit draudzē, ka kāds iznāk priekšā, un viņš stāsta, kā Dievs ir manu laulību svētījis un dzirdinājis, kā Dievs ir manu finansiāli svētījis, kā Dievs manu veselību ir dzirdinājis, lai tas nekad nerada tevī tādu skaudību. Ai, Dievs tikai pret viņu ir labs. Pasties, kā Dievs ir. Es gan tāds nabadziņš, man gan nav tā kā viņam. Kāpēc man? Bet lai tas vienmēr ir kā pravietojums priekš tevis. Dievs, ja tu viņam to varēji izdarīt, es zinu, ka tu vari to arī manā dzīvē izdarīt. Lai liecība vienmēr rada cerību mūsu sirdīs. Tad, kad tu runā liecību, tas arī ir kā tu palīdzētu otram nest viņa nastu. Kurš ir atnācis ar kādu smagumu, vai šeit uz draudz, vai uz zielas, ko tu esi saticis, vai kolēģi, vai nav kur. Bet tad, kad tu ir kāds cilvēks, kurš ir ar kādu nastu, ir kādu smagumu, kad tu liecini un stāsti par to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē, tu palīdzi nest viņa nastu, jo tu sniedz viņam cerību, cerības roku. Piektā lieta. Liecība rada tādu atklātību mūsu starpā. Kad tu liecini, kad tu stāsti par to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē, tu esi paties par to, kāds tu esi. Tu atklāji sevi. Tu esi atklāts par savām kļūdām, savām neveiksmēm, par savu nespēku un nevarēšanu, par to, kur tavi spēki bija beigušies, kur bija vajadzīga Dieva palīdzība. Tu esi atklāts par to. Tas rada tādu atklātības vidi mūsu starpā. Tas palīdz mums būt tādiem reāliem, patiesiem vienam pret otru. Vai ne? Un pēdējā tāda sestā lieta, bet noteikti pēdējā pēc tādas nozīmības, bet liecība pagodina Dievu. Liecība dod godu Dievam. Dievs, paldies Tev par to, ko Tu esi izdarījis. Tā ir tāda slava un pateicība par to, ko Dievs ir darījis. Tava liecība nav par Tevi. Tava liecība nav par Tavu varēšanu, un Tava liecība arī pat nav par Tavu nevarēšanu. Tava liecība ir par Dievu, par to, ko viņš ir darījis tavā dzīvē. Un tad, kad tu liecini, tādā veidā tu dod godu viņam. Bībla rakstīs tā,
Psalms 66, 16. Skaisti vārdi. Nāciet, klausieties visi, kas Dievu bīstaties. Es jums stāstīšu, ko viņš ir darījis manai dvēselē. Viņš saka, nāciet, klausieties. Es stāstīšu jums. Es liecināšu jums. Nāciet, klausieties. Forši jūs šodien klausieties mani. Vēl vien tāda raksturvieta soģu grāmatā, 2. Nodaļā, 10. Pantā, tāds brīdinājums. Un Jozuā ir ievedis Izraela tautu apsolītajā zemē, ir padzīti ienaidnieki, zeme ir ieņemta, ieņemtas ir pilsētas, Izraela tauta ir atradusi vietas, kur viņa apmetās uz dzīvi, ir padzīts ienaidnieks, viņi sāk dzīvot un apstrādāt laukus, ko viņi paši nebija sējuši, dzīvot namos, ko viņi paši nebija cāluši. Izraela tauta ir iegājis apsolītajā zemē. Bet nomirst Jozuā, nomirst viens pēc otra, visi šie cilvēki, kas bija redzējuši tuksnesi un kas tagad ir redzējuši apsolīto zemi. Un ir nākusi jauna paudze. Un sākās soģu grāmata un tādi ļoti biedējoši vārdi rakstīja 10. Pantā. Un kad arī visa tā paudze tika piepulcināta saviem tēviem, tas ir citiem vārdiem, nomira iepriekšējā paudze, tad cēlās jauna paudze pēc viņiem, kas nepazina to kungu, nedz arī viņa darbus, ko viņš bija darījis Izraēlam. Nāca jauna paudze, kas nepazina. Dievs bija konkrēti, visu laiku bija atgādinājis, tev būs stāstīt nākamajām paudzēm. Tev būs stāstīt un atgādināt par to, ko Dievs ir darījis. Ik pa brīdim viņš jau teica, paņemiet akmeņus un pārnesiet šos akmeņus pāri upē, kad jūs iesiet apsolītajā zemē. Un tur no tiem jūs tagad uzcelsiet pieminekli. Un pēc tam, kad nāks un jūsu bērni jums prasīs, kas tas ir, tad sakiet viņiem, lūk, šī ir tā vieta, kur Dievs izveda sausām kājām pāri jūrai. Šī ir tā vieta, kur Dievs piepildīja apsolījumu. Šī ir tā vieta un stāstiet viņiem. Dievs konstanti radīja piemiņas akmeņus, piemiņas vietas. Viņš konstanti runāja un lika bauslībā. Tev būs stāstīt saviem bērniem, tev būs nodot nākamai paudzei, tev būs runāt tālāk to. Bet tikai viena paudze nomainās un nāk paudze, kas nezināja, ko Dievs ir darījis. Klausies, ja tu neliecini, ja tu nestāst par to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē, tad nāks paudze, kas nezinās, ko Dievs dara. Tāpēc tev ir jārunā, tev ir jāstāsta par Dieva darbiem tavā dzīvē. Tev ir jārunā un jāstāsta šeit draudzē, tev ir jāstāsta, tev ir jādalās. Jo nāk arī šeit, mēs esam, mums Dievs ir svētījis, ka mēs esam visdažādākie vecumi šajā vietā. Ir tik daudz mazi bērniņi, kas te skraida, ir daudz skolas vecuma bērni. Ir, mēs esam visdažādākie vecumi. Mums vajag runāt un stāstīt to, ko Dievs ir darījis. Es dzirdēju kādu draudzi, un es klausījos vienu podcastu, un tā draudze, viņa teica tāds vārds, tas, ko Dievs uz mums ir runājis, ko Dievs mums ir apsolījis, to Dievs varēs piepildīt tikai vairākās nākošās paudzēs. Viņu vīzija vai viņu skatījums uz draudzi nav, kā mums panāk tagad, nu, nākamie 5 gadi, draudz 10 gadi, bet tas ir vairākās paudzēs uz priekšu. Tīr 40, 80, 120 gadus priekšu. Tu saproti, ka tas, ko tu dari šodien šeit, tas veido paudžu, paudzes, kas nāk tālāk uz priekšu, nākais tevis. Mēs kā draudze, mēs, kad atnākam, pat esot šeit, kaut mazliet mēs varētu sākt saprast to, kad mēs veidojam paudzes, kas nāks. Mēs runājam un ietekmējam nākamās paudzes. Man brīdži, es, nu, Līna Stanta mūsu foršā, cik forši, ka viņas divas grāmatas, ko viņi ir izdev, nu, pat ne īsti viņi izdevs, viņi vienkārši atklāja, ka viņas ir izdots. Man ir divas grāmatas par viņas dzīvi un vienkārši tie visi stāsti un liecības, ko viņi var dalīties un ir dalīsies, un tik daudz no jums esat bijuši svētīti un bet ka tu vari dot tālāk to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē. Var teikt amen? Amen? Es tūlīt beigšu. Bet liecība ir liecība, kas stāts
uz ko Dievs mums katru ir aicinājis. Mēs katrs esam aicināti būt par Jēzus lieciniekiem. Labākā vieta, kur mēs varam sākt, vieglākā vieta, kur mēs varam sākt, ir šeit. Šeit tu esi mīlēts, un pat ja tava liecība ir dīvaina, nesaprotama, un īsti neviens neko pēc tam nevarēs saprast, ko tu tur esi pateicis, tāpat aplaudēs tev, tur esi apsaisties un justīsies labi. Tagad tu liecināsi ārā darbā kolēģiem vēl kaut kur, un tava liecība būs nesaprotama, nu, viņi tev neaplaudēs. Teiksim tā. Šeit tu var trenēties, tu var mācīties. Te ir laba iespēja, kur pielikt piepūli pie šīs piediena punkta. Es zinu, ka mums draudzē ir daži cilvēki, kam, ja ir iespēja liecināt, viņi labprāt vienmēr nāk un liecina. Un ļoti forši. Un tas ir vajadzīgs, tas iedrošina pārējos. Bet es zinu to, ka daudziem no jums atnāk te priekšā un liecināt par to, ko Dievs ir darījis. Tas tev prasa mēnesi sagatavoties un pēc tam vēl šeit atnākot uz vietas izvērtēt, vai par šo mēnesi jau nav mainīsies tā liecība, vai vispār ir vēl jēga liecināt. Un tad tu arī iznāks priekšā tikai tad, ja tev trīs kaimiņi apkārt uz tevīm pastīsies, uzstīs tev uz plecu un gan izvēl iztums tev priekšā. Un pat tad tu neesi pārliecināts, ka tu varēsi atnākt līdz šajienai. Un tā mums lielākajai daļai ir. Bet mums ir jāaug tajā. Mums ir jātrenējas tajā. Mums ir jāpieliek spēks pie šīs lietas. Mums ir jāsaka, man negribas, man nesanāk, es nespēju, es nevaru, bet vienalga es to darīšu. Tāpēc, ka es zinu, ka man to vajag. Tu vari teikt āmen? Tāds klusa āmen. Āmen? Reizēm tev vajag aiziet nodarboties ar sportu, lai saprastu, ko nozīmē piespiest sevi darīt kaut ko. Un piespiest tāpēc, ka tas ir vajadzīgs, tāpēc tas ir kaut kas labs, tas ir kaut kas skaists, un tas ir kaut kas tāds, par ko tu pēc tam varēsi baudīt tā augļas. Ir daudzas lietas tādas, bet liecība ir viena no tām. Un es nobeigšu tādu vārdu psalmā, 40. psalmā, 10. pantā. Ļoti skaisti vārdi, viņš saka, tavu taisnīgumu es sludināju lielā draudzē, un savas lūpas es neaizdarīju, kungs. Tu to zini. Tavu taisnību es nekad neesmu noklusējis savā sirdī. Es skaļi daudzināju tavu uzticību, ka tu esi mans palīgs. Par tavu žēlstību un uzticību es neesmu mitējies runāt lielas draudzes priekšā. Labi, ka šī nav liela draudze. Tu vari sākt ar mazu draudzi, pēc tam tev paaicinās uz lielu draudzi. Bet, kad mēs varam dabūt mūsu sirdīs iekšā to, es darīšu to. Tāpēc, kad es zinu, ka tas ir vajadzīgs, es gribu liecināt un stāstīt par to, ko Dievs ir darījis. Jo viņš ir labs, un viņš dar labas lietas manā dzīvē. Pavisam vienkārši ātri. Kā tu vari sagatavot savu liecību? Lai tava liecība būtu tāda, nu tāda, Pirmkārt, lai viņa nav gara. Diemžēl, mēs dzīvojam tādā laikā un tādā paudzē. Labāk dod iespēju dažādiem cilvēkiem. Ne katra liecība uzrunā visus cilvēkus. Un tev nav jāizpild visu laiku. Tāpēc ir labi, ja liecība nav gara. Otrakārt, turies pie svarīgākā, pie konkrēta, pie tās liecības, ko tu vēlēsi padalīties. Tev nav jānogurdina ar liekām detaļām par to, kā tu uzaugi un kā tas bija pirms 75 gadiem vai 5 gadiem atkarībā no tava vecuma. Sniedz savu liecību, runā par to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē, nevis stāst par kaimiņu tanti otrajā pakāpē, kam bija iespēja satikt radinieku. Ja? Un pēdējais atceries, ka tava liecība ir tas, kas pagodina Jēzu. Tas nav par tevi, tava liecība nav par tevi, par tavu varēšanu, par tavu nevarēšanu, tava liecība ir par Jēzu. Tā pagodinās Jēzu, to, ko tu dari. Amen. Kurš ir gatavs liecināt?
kuram ir ko pastāstīt, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē? Pēdējās gada laikā, pēdējā mēneša laikā, pēdējās nedēļas laikā, pēdējo dienu laikā. Un es jau ik pa brīdim, es jau ar jums parunājos, es zinu, jums tik daudzas liecības, Dievs tik daudzas lietas dar. Pēdējā gada, divu gadu laikā, Covid laikā, man liekas, ir vairāk liecību, kāds ir bijis ilgā laikā iepriekš. Dievs dara brīnumainas un fantastiskas lietas. Tad nu nemities tās runāt draudzes priekšā. Nemities paust un teikt, ko Dievs ir darījis. Pēc, ka Dievs dara labas lietas. Debes Tēvs, paldies Tev par to, kad Tu darbojies mūsu dzīvē. Un mēs zinām to, ka Tu neesi tikai teorija. Kad cilvēki nāk mums un var prasīt, vai Tu tiešām tici tam visam par Jēzu, vai Tu tiešām tici tam, ko Tu runā. Vai mēs zinām, ka mums ir piedzīvojumi ar Tevi. Mēs zinām, ko Tu esi darījis mūsu dzīvē. Mēs zinām, kādas brīnums Tu esi darījis. Mēs zinām, kādu žēlstību, kādu labestību un labvēlību Tu mums esi parādījis. Mēs esam redzējuši Tavu roku pār mūsu dzīvēm. Paldies par, kā Tu esi dziedinājis mūs. Paldies, kā no pat neiespējamām, nedziedināmām slimībām Tu esi mūs dziedinājis. Paldies, ka Tu esi dziedinājis mūs no pavisam maziņām, galvas sāpēm, no maziem puņķiem vai vienkāršām lietām, bet ka Tu esi dziedinātājs, Tu esi mūsu ārsts. Paldies Tev par to, kā Tu esi mūs nodrošinājis un apgādājis. Paldies, ka mums nav pietrūcis, kad mēs esam bijuši pēduši, kad jums ir bijis virs mūsu galvas. Paldies, ka Tu esi devis darbus mums. Paldies, ka Tu esi izvedis cauri dažādiem procesiem, bet Tu esi sakārtojis mūsu biznesu, Tu esi sakārtojis mūsu uzņēmumus, Tu esi pārveidojis mūsu finanses, Tu esi svētījis mūsu ar darbiem. Paldies Tev par to. Paldies Tev par to, kā Tu esi mainījis mūsu attiecības, kā Tu esi dziedinājis laulības, kā Tu esi dziedinājis attiecības ar bērniem, ar vecākiem, ar radiniekiem. Paldies, ka Tu esi tik daudz, ko darījis mūsu dzīvē, un mēs gribam runāt un teikt Tavus lielos darbus draudzes vidū. Mēs gribam liecināt. Mēs gribam liecināt, ja es par to, ko Tu dari mūsu dzīvēs. Es lūdzu, ka Tu paņem projām tās mūsu izbailes, paņem projām mūsu kaunu, palīdz mums tikt galā ar to nedrošību, ar to kautrīgumu, palīdz mums tikt galā ar to mūsu raksturu, kas saka, mēs jau tādi introverti esam, mēs neesam tādi publikas cilvēki, vai es lūdzu Tēvs, palīdz mums to uzvarēt, un dod mums spēku karā, dod mums spēku pielikt piepūli, pielikt spēku tajā, lai mūsu muta neklusētu, par Taviem lielajiem un varenajiem darbiem. Draudzes vidū, ģimenē, darbā, skolā, vienalga, kur mēs nonākam, bet ka mēs esam gatavi liecināt par Taviem lielajiem darbiem. Tāpēc, ka Tu vēl joprojām dari lielas lietas. Paldies Tev par to. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Nu, kurš ir gatavs liecināt? Man bija vajadzētu mikrofonu dabūt. Kurš ir gatavs nākt liecināt? Kam Dievs ir darījis fantastiskas lietas? Īsās, ne ilgi, ne gari, tur divas, trīs minūtītes, ātri, īsi. Bet kurš ir gatavs liecināt? Nāc droši priekšā. Un es īpaši, ja... Un es gribu teikt, prioritāte. Nāciet priekšā liecināt tie, kas jūtās bailīgi, kas jūtās kautrīgi, kas jūtās nespēcīgi to darīt, pieliec piepūli un nāc liecināt, īpaši tu, ja tu tā jūties. Jā, es tā jūtos. Daudzās, kaut kur šeit kaklā, viss krāpās. Jo man nepatīk tās sajūtas un man nepatīk, man bieži vien arī nāk raudiens stāstot liecību, bet jā, paldies, Kristof, par vārdu. Un tas pēdējais, kas ir noticis, ko es gribēju iedrošināt citus, nepadoties un iet uz priekšu, lai arī varbūt nekas nenotiek, bet izdarīt izvēli par kaut kādām konkrētām lietām un gaidīt, ka Dievs darīs brīnumu un atnāks arī tās emocijas, ja tā var teikt, notiks
tas, ko nu, tu tā kā pats nevari mainīt. Piemēram, kā manā dzīvē bija kādi gadījumi, kas nu, tā kā man vajadzēja pēc tam izdarīt izvēli, piedot cilvēkiem. Un es izdarīju to izvēli, kad es piedodu, es atlaižu. Bet tas bija tāds tā kā smagums, tā kā āķītis palicis iekšā. Un es nu, tā kā nevarēju vairs ļauties uzticēties un tā no visas sirds ar tādu vieglumu kopā darīt lietas. Un es gaidīju, ka tas āķītis pazudīs, jo nu, es to izvēles izdarījusi, bet tās emocijas tā kā jau es pati nevaru izmainīt. Tas ir tāds dieva brīnums. Un, paldies Dievam, vienā brīdī es vienkārši konstatēju, ka jā, man ir atnācis vieglums. Es varu kopā ar tiem cilvēkiem patiešām nu, tā no sirds darīt lietas, un man tas āķīts ir pazudis. Un kaut kādā ziņā, es domāju, arī palīdzēja tas, kad es izdarīju arī izvēli, kad es gribu savu miesu tā kā disciplinēt, kas man ir ļoti liels arī izaicinājums, un sāku gavēt regulāri, iet gavēnī pa vienai dienai, tad jau trīs, pusotru dienu, tā kā katru nedēļu, un, nu, protams, bija tā, ka ne viss sanāca 100% labi, bet tomēr, kad tu izdari to izvēli, un tu ej, jo tu gribi darīt pareizi tā, kā, nu, Dievs ir paredzējis, tu gribi iet dziļumā, tu gribi iet vairāk un vairāk Dievu klātbūtnē. Un slavu Dievu. Halleluja. Brīnumi notiek. Un es gaidu arī uz citiem brīnumiem. Amen. Čau visiem, es esmu jūs draudzē diezgan nesen. Un man ir pavisam tehniska liecība. Īstenībā mēs varētu tik daudz liecināt, mēs varētu taisīt pasaules liecību vakarus un aicināt savus neticīgos draugus, lai viņi pat dzird, ko Dievs dara. Bet jā, mana tehniskā liecība ir tāda, ka es strādāju kristīgā organizācijā, un man ir jātulko materiāli, grāmatas, filmas, un man ir darbs ar filmām šobrīd. Un tur ir tādas lielas, smagas programmas, varbūt kāda zina, kad ir jāstrādā ar filmām, tur ir montāžas, tur ir specefekti un grafikas un tam līdzīgi. Un es neko no tā nesaprotu, un es lūdzu Dievam, Dievs man ļoti vajag, lai es šo saprastu, jo uzticēt to profesionāļiem būtu ļoti dārgi un tā. Un es reāli lūdzu Dievam, lai viņš man vienkārši dod ceļu. Un tad kaut kādā brīdī es vienkārši saprotu, ka man beidzot viss sanāk, un tās visas sarežģītās programmas datorā, ko es reāli nesaprotu, viņas sāk vienkārši pavērties ceļu, un tad es saprotu, pagaidu, es jau esmu to izdarījis, un reku, nākamais solis jau ir izdarīts, un Dievs vienkārši pārdeviskā veidā deva iespēju jā, šos uzdevumus izpildīt. Tā kā lūciet, ko viņš dos. Nu, kurš vēl kautrējās? Draudze, es gribu liecināt par Dievu darbu pēdējā, nu, varbūt vairākā mēneša laikā. Bija tā, kad bija tāds satricinājums, bija kādas kļūdas, un ko es izdarīju, un bija kāds satricinājums, un man bija ļoti liels problēmas ar veģetatīvo distoniju, tā kā veģetatīvā nervu sistēma izgāja no ierindas, un bija ļoti, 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 ļoti smagi. Un tad vienkārši lūdzot kopā ar vienu māsu un saprotot, kad ir jāmaina visu domāšanu, jāmaina attieksmi pret lietām. Un es sāku vienkārši mainīt savu domāšanu, vecos ieradumus un apliecināt Dievu vārdu. Un es gribu tieši teikt, ka tas bija tāds tā kā darbs no rīta pa 3 stundām, nu tā regulāri, 3 nedēļas pēc kārtas, vienkārši es liku Dievu patiesību skaļi, tā skaldīju iekšā un atteicos no visiem meliem, ko es esmu agrāk domājusi, kas ir mani
tādi prāta cietokšņi un tos visu vārdīju ārā un liekot iekšā Dievu vārdu, Dievs ar katru dienu cēla mani tik ļoti, ka es brīnījos, kur man rodās spēks, mainās veselība, ar katru dienu paliek labāk un es saprotu, ka Dievu vārds dziedina, jebkurš Dievu vārds dziedina un vienkārši es pieņēmu lēmumu nepalikt tajā un neiet atpakaļ un arī ļoti daudz man deva atklāsmi par Dieva žēlstību, ko Jēzus ir izdarījis pie krusta, un es to apliecināju katru rītu, es cēlos ar šiem vārdiem, katru rītu, ko viņš ir izdarījis pie krusta, un ka es jau esmu dziedināta, es jau esmu glābta, un nu, visu to patiesību, un vārds sakot, ir pagājuši vairāk pār mēnesis, un es jūtos lieliski, vienkārši lieliski, man liela pateicība Dievam, man liekas, ka arī ir kaut kāda, tā kā liekas kaut kāds cits līmenis attiecībās ar Dievu un arī tas, ka, nu, varbūt ir citas problēmas, bet veselības ziņā, paldies Dievam, viņš, es esmu dziedināta. Paldies. Super. Vēl kāds? Jā, es izgāju liecināt, pēc, kad Kristofs jau arī pieminēja to misijas braucienu uz Nīderlandi, kā arī šodien šeit ir organizātori, un tāpēc vēl pastāstīt. Pirmā lieta varēja sākt ar to, kad, kad es pavisam tikko tiku glābta, iznāk apmēram 3-2 gadus apakaļ, man tika dots pravietojums, kad es jau, kad paaugšos lielāk, braukšu uz dažādām valstīm. Un arī man teica, ka es ļoti labi iemācīšos angļu valodu, lai gan tajā laikā es vispār nemācu angļu valodu, man negāja. Nu, tīri skolā dabūju labas atzīmes, bet tas bija viss. Un jā, tad pēc tam, pēc kaut pusi gada, vairāk sākās karantīna, un tajā laikā man Dievs ritīgi vadīja, sāk vienkārši klausīties angļu dievkalpojums. Un tā es arī sāku klausīties, un vairāk tos dievkalpojums tulkoju visu, un beigās vēl arī man uzdāvināja angļu bībeli. Un tagad, jā, es iemācīsies ļoti, ļoti, ļoti labu angļu valodu, tā kā uz Nīderlandu varēšu braukt iemācīsies angļu valodu. Bet tagad par to tieši braucienu. Nu, jā, es ļoti gribēju braukt un tā. Bet es parunāju ar vecākiem, un vecāki kategoriski pateica, ka es nedrīkstu braukt, kā es tur vispār braukšu, nekas nav zināms un vēl finanses ir vajadzīgas. Un jā, es jau tā kā biju kaut kāds dažas dienas vairs tikai palikuši, lai pieteiktos un samaksātu, un es arī visiem jau svētdienu draudzēju pateicu, ka es vispār nebūšu un nebraukšu, visiem bija žēl, bet nu, es arī biju teikšu godīgi jūtos tā kā raudāt, bet nu jā, un es parunāju ar vienu sievieti draudzēju, un viņa teica, lai es vienkārši pirms tā kā vēlreiz parunāju ar vecākiem par šo, pasaku tā kā vienkārši palūdzu Dievam, lai sākumā Jēzus aiziet ar viņiem un parunā, un tā es arī darīju. Un bija palikuši divas dienas vēl pieteikties, un tajā iznāk otrajā, nu jā, iznāk, bija tā kā pirmdiena, un man teica, un māmiņa paša atnāk pie manas un saka vēlreiz, nu, bet ko tu tad domā par to misijas braucienu, varbūt to tomēr vajag braukt. Un tā iznāk viena diena pirms tā kā tās, tā gala termiņa, jā, es pieteicos un tomēr tiek braukt, tā kā, jā. Maza liecība tiem, kas brauc. Es lanā ieskatījos misijas braucienā Moldovā. Tā kā misijas braucienā ļoti labi strādā. Es saņēmos. Ļoti labi. Tā. Es dzird mani, ja? Jā. Tas bija jau augustā, ja? Tas bija pagājušajā gadā. Es laik nevarēju saņemties un pateikt. Nu, kad es saslimu. Man ir nu, hroniskais pankreatīts, ja? Un nedrīkstēs to, ko grib. Nu, un es biju pieēdusies laikam kaut ko to, ko nevajag. Ot, un tad es biju aizbraukusi uz laukiem, atbraucu mājās, un pulkstens bija kaut kur 3, man palika slikti. Un man tagad viss sāp, viss lauž, un es domāju, nu viss, kas, un tieši tas Covids. Es domāju, nu laikam man tas Covids ir. Un tagad es jau visu šitā trīts, domāju, potēt es nesu uz morgu, man aizvedīs uz slimnīcu. Es domāju, nē, es nebraukšu slimnīcu, neko. Zvanu Līnai. Līnīte, es saku, tāpēc palīdz, es saku, es nezinu, kas man ir. Man 39 temperatūra. Un Līnīte tagad rau vaļā ritīgi. Nu, mēs raujam abas divas vaļā. Nu, es jau tur baigi maz māku. Vai kaut ko tur tādu. Tad jau es vispār vēl neko nemācēju.
Nu, ot, Ielīt man norauritīgi vakar atkal zvan. Nu, kā māsiņa, nu, kā māsiņa. Es saku, nu, tāpat tās vien ir sūdīgi. Davai, labi, davai, davai. Rauj vaļā atkal ar mani tur kopā. Nu, labi. Es noguļu otru dienu, tas pats viss. Es nedzeru zāles. Es saku, es nedzeršu nekādas zāles. Vīrs saka, un kā tu nedzeri zāles? Saku, nu, ko es dzeršu? Es nedzeršu, es esmu dievu meita, es neko nedzeršu visu. Tagad Līna zvan atkal. Nu, māsa, kā? Es saku, tas pats. 3-9, es saku, vakarā atkal ir augstāks. Es saku, nē, viss, tas ir tāpat. Labi, tas jau bija trešdien, tas ceturtdien, un piekdien pienāca tas pats laiks. Es pazvanīju dakterei, viņa saka, kur tu biji ātrāk, tu zini, ka tev tas ir tā un šī tā, un tā sāk lamāt mani, un labi. Tagad vīrs aizgāja uz darba piekdien, es paliku mājā viena pati guļot. Un tagad domāju, nu viss, es uz slimnīcu nebraukšu. Pirmkārt, neesmu, kā saka, potēta, ja? Un tas Covid, es domāju, nu, viss, man vispār, nu, sāku lūgt pati Dievu. Raudāju no visas sirds, lūdzu viņu, lai viņš mani ceļ kājās un lai es varētu iet viņu lūk, nu, pielūgt uz draudzi svētdienu un viss. Es saku, es gribu visu un bļauju pa visu māju. Un tagad Līna zvan, es saku, nekas, tas pats vien ir. Un Līna man zvan un saka, Mašel, tu zini, ko man Dievs iedēva, tev vārdu baigo. Viņš saka, Hiskijs tur tas bija. Viņš saka, ka viņš esot dzirdējis manas asaras, manas lūkšanas, ka tu celsies augšā un ies trešajā dienā uz draudzi pielūkt mani. Un es sestdienu piecēlos, tā kā man nekas nebūtu bijis. Viss, es aizgāju uz darbiņu tur vienu, matraci pārgriezām ar vīru. Man tā kā vispār nekas nebūtu bijis, spēks pilns, viss staigāju un dziedāju un tā līdz šitai dienai. Tad atnāca atklā, un es piecēlos un vīrs saka, kafiju dzersi? Es saku, nē, kādu kafiju? Es saku, visu laiku kafiju pļumpēju. Visu laiku vienā, nu, pļumpējām mēs ap divi. To vienu krūzīti, to otru krūzīti sēžam tur un tā. Es saku, nē, viņš saka, kāpēc? Es saku, negribu to kafiju. Un viss līdz šitam laikam. Un tagad, nu, pagāja kāds mēnesis, un es saku, nu, es jau varētu vispār cigoriņu kafiju dzert. Nu, un es sāku to cigoriņu, viņš tā kā veselīgs, es domāju. Un tagad man atnāca februārī atklāsme par šito kafiju. Viņš man iedēva. Es tagad vakarā gulēt aizēju, paņēmu planšeti un skatos. Un kaut ko domāju, pastīšos un ieraugu tur dakteris viens, nu, izlikts. Ka viņš ir izārstējis savu māti no pankreatīta. Viņš speciāli esot izmācījies to pa pankreatītu, lai varētu to mammu izārstēt. Un domāju, es taču neklausīšos tos pāters, tur ilgi jāklausās, aizbrauca garām. Pēc kādu laiku brauc atpakaļ, domāju, nu, laikam jāapstās, kas tur ir. Un tagad, nu, viņš saka pirmkārt, ko tur var ēst un ko nedrīkst ēst. Nu, viņš saka, ka nedrīkst dzert kafiju. Es saku, es jau arī nedzeru to kafiju. Viņš saka, nu, ka var aizvietot ar cigoriņiem. Es saku, nu, es arī to daru. Nu, neī tālāk, vairāk viss. No rīta pieceļos, aizēju uz virtuvi pie ūdeni paņemt, domāju. Un man pastos kafijas aparātu, un man uzreiz sāk smiekli nākt, un viņš man pilnīgi ielika to vārdu, ni jau tu pati to kafiju atmeti. Es tev to pateicu. Un man tas tā ir, es tā smējos, man tāds prieks, tas bija man priekš manas pirmo reizi vispār. Es visu laiku saku, nu kā jūs dzirdat, ko jūs redzat tur un jūtat? Es neko nedzirdu un nejūtu. Viņš man tagad, es domāju, tiešām tas ir tas. Nu, labi, tas viss. Nu, vēl tāda sīkuma man ir bijuši. Tas ir manā gadā, tur vairāk laika, nu, gads, cik tur pusotra gada es esmu te. Un tad, nu, dēls spēlēja hokeju. Nu, viņš spēlēja tos tenis entuziastos, ja? Un tā kā mums nedrīkstēja iet, tā kā es neesmu potēt. Nu, labi, es skatos pa to kompi. Un pirms tam es lūdzu Dieviņu, saku, nu, Dieviņu palīdz tam vairogam vinnēt un viss tur un šitā un tā. Nu, labi, viņi tagad spēlēja jau vienu minūtu līdz beigām, viņi vinnēja 3-4.
Un visu laiku to minūte, es saku, nu sitiet taču ārā no tiem saviem vārtiem, nu ko jūs tur spēlējat pie tiem vārtiem, visu laiku tu iesitīs viņa. Nu jā, viņa paņem un iesit. Man tāds škrob 4-4, saku, nu to, ko gribēju, to dabūju, nu labi. Tagad viss aizēja pēc, nu, pēc kādām divām stundām, es tur sēdēju bībeli lasīju, lasu to bībeli, un tagad pēkšņi man tie vārdi kaut kā čiņ, uz augšu, uz leju, lēkā, es domāju. Nē, vienkārši es lasu to psalms, ja, un viss tas man kaut kā sāk tā lēkāt. Un man viņš ieliek, nu, galvā, ka... Nu, to jau es izdarīju, ka 4-4, lai, nu, kā viņi sauc, nevienam nebūtu tā bidna. Viņš man to ieliek. Un es tā smējos, es domāju, nē, nu, tiešām brīnum kaut kādu. Nu, kā viņš man šitā pēkšņi, vot, es jau biju aizmirsus pa to hokeju. Viņš man paņem ieliek galvā to. Nu, un tad tas bija pirmais, tas, kas tikko es tikai, nu, pieņēmu Jēzu. Tas bija, es pieņēmu Jēzu oktobrī. 21. Nu jā. Un pēc tam braucu uz darbu un paņēmas bija vīra mašīna, jo man mašīna bija laikam remontē. Un es braucu uz darbu un tad tur bija tāds ēzes slidens, ja, un tā kā lielais tas, nu, tas astras, Gunāras astras seļš, un te mums no tās mazās es daudz neizbraukt ārā apriekšā, tur viena mašīna. Maziņu. Un es tagad braucu un uz tā mēzēm uzbraucu un bremzēju, un viņš man nebremzē tā mašīna, viņš man brauc. Un es skatos, ka es tuitās viņai būšu iekšā pakaļā. Šī arī uzbraukus uz tām pašām lietām, un knapi nobremzēja viņai tur beigās bija tas ledus beidzies, ja viņa nobremzēja pirms, nu, tā viņa būtu izkrējusi uz tās lielās ielas ārā. Nu, es viņai, protams, iebraucu pakaļā. Nu, labi. Tagad... zvanu savai kaimiņienei, es saku tā, un pazvanu tur uz to darbu, ka es tagad nebūšu, nu, kad, kamēr es nokārtošu visu. Un, nu, tagad labi, es saku, un tā, ka es nokārtošu, es atbraukšu uz darbu. Nu, tagad es pazvanu uz policiju, un policija saka tāds sīkums, nu, mēs nebraucam, neizbraucam, bet vajag nokārtot to lapiņu, ja, sarakstīt. Nu, un es skatos, ka man nav tās lapiņas, izkāpja tās meitenes, saku, tev ir, viņa saka, nav. Viņa saka, teica, kad, viņa saka, kad, nu, ir tāds saits, tā policista man teica, kad telefonā, bet es tur nesaprotu, es saku, varbūt tu saproti. Nu, viņa jauna, es domāju, nu, viņa jau zina. Viņa saka, nē, es nezinu. Arī viņa saka, tagad stāvam, un viņa saka, pameklēsim, varbūt atradīs. Un es tā paceļu galvu, skatos, policija piebrauc. Es domāju, interesanti, gan teica, saka, policija nebūs, a ko viņi, es saku, atbrauc, es saku, laikam paši eņģeļi ir nolaidušies, es saku, viņai tā pasaku. Viņi saka, nu, laikam jā, nosmējās. Nu, labi, tagad mē, viņš tāds nāk, tāds foršs, tāds garš augums, tāds tumšs, man vēl tagad viņš acīs nav, un viņš tāds, un tāds smaids viņam, viņš nāk, un tāds smaidīgs tāds, nāk pie mums, nu, kas ir meitenis, kas noticis ir? Es mēs sakam, nu kā, nu, viņš saka, nekas, nekas. Viņš saka, es jums tu iedošu tos papīriņus, aiziet uz to policiju. Es saku, teicu taču, ka nebūs policija. Bet, nu, mēs braucām garām, mēs jums, mums jāpiestāj. Nu, tikai jūs savācāt tur viss šitā, viņš tā stāst un smaita, un tāds mierīgi, tāds viss lērns, tāds, tos visus, tos gabaliņus, lai noņem no tā ceļa nosta. Un es jums iedošu lapiņu, un tur pat tās blakus bija tā, nu, benzīna, tā tanks, ja, lai aizbrauc tur nokārto visu. Nu, labi, mēs tagad paņemam tās lapiņas, un dragājam abas divas, nu, es iekāpu iekšā mašīnā, es tā uzreiz, man uzreiz tā tāds. Un es tā saku skaļā balsī, interesanti gan, no kurienes mums tāda Latvijā policija ir? Un es saku, to no savu prātu nesaku, bet man tas tā kā liek teikt. Un tāds zosādi tāds noskien pa to, es domāju. Un visu laiku domāju, interesanti, no kurienes mums tāda policija Latvijā? Apēc tam, es domāju, brauc, nu skaidrs, tā kaimiņienā ir pazvanīja Līnei, un šīs abas divas ir lūgušas ritīgi, un eņģelīši ir nolaidušies pie mums. Nu, vīrs atbrauc uz to tanku, benzīna tanku. Nu, protams, kā jau vienmēr vīri klātam.
Nu, viņš, nu, jā, labi, tur pirms cilvēkiem viņš mani nestrostēja. Bet atbrauc mājās, un es smejos, man tas tagad tāds brīnums, domāju, tas viss ir tā noticis, man tāds prieks iekšā, domāju, man eņģeļi tomēr mani sargāja, un viņš atnāk, es saku, čau, un smejos, viņš saka, nē, nu man patīk, man mašīna sadauzīja vēl svejās, es saku, bet jā, es smejos, es saku, tāpēc, ka man eņģelīši, es saku, bija klāt, pasties uz manis, ka man jau laikam kaut kur ir tas kaut kas. Es saku, nē, man ir viss normāli, es saku, bet nu, tā tas bija. Nu, ot, manā dzīves momentā draudzē, kamēr es esmu, tas viss man ar mani ir noticis. Super. Beidzot, es pateicu. Super. Vēl kāda liecība? Vēl kāds grib padalīties? Droši, Līns. Paldies visiem, vispirms Jēzum. Tēvam, tēlam, svētajam garam. Un ko es gribu tikai teikt visiem, visiem, visiem. Viņš ir, bija un paliek mūžīgi mūžos. Klātesošs, mīlošs, svaitījošs, glābjošs, pestījošs, visu laba darītājs. Neviena pasaulē nav tāda, kāds ir Jēzus. Mums nevajag neko. Viņš neprasa neko no mums. Nu, tādu neizdarīgu kā mani. Ja viņš iztur un vēl svētī, tad jūs varat iedomāties, kāds viņš ir. Miru dzīvību dāvināja. Biju vienās slimībās, kas uz viņu paļaujās, tas kalnā nepaliks. Un ja mums ir svēta zeme, svēta tauta, Dieva gara modināta, tad kungs modini katru ikvienu. Viņu pazīt un ar viņu runāt. Viņš man mācīja, es ātri pastāstīšu par to pūkstenis. Nevar, tur jau labāk man mikrofonu nedot. Viņš teica tā, pašā nepazinu un nerunāja, kur tas puķiņi pa gaisu, kur tur vēl kaut kas. Bet tad, kad viņš man atklājās, jūs saprotiet, vai nu tev Dievs ir, vai tev viņa nav. Variantu nav. Tāpēc, ja viņš tev nav pieskāries, tev viņa nav. Tu zini kaut ko, bet pats tu viņu nezini un nepazīsti. Bet tad, kad viņš tev pieskarās, kad tev ir ļoti, ļoti slikti, un tu reāli zini, ka tas ir viņš, ka tev viņš parādīja svētie un par to līdzību. Viņš man teica tā, stāsti visiem, kad es esmu dzīvs, es neesmu miris. Un tad viņš iedeva to līdzību par pūksteni. Uz rokas, teiksim, kādam ir pūkstenis, un es prasu, sakiet, lūdzu, cik ir pūkstenis, ko viņš darīs? Paskatīsies? Un atbildēs, ja tā ne pašā laikā jums uz rokas ir pulkstenis, bet es jums neprasu, cik ir pulkstenis. Ko jūs darīsit? Neko. Un tā viņš man teica, tu visiem stāsti, kad es esmu dzīvs, varošs un dzirdošs un darošs. Amen. Nu tad ņemiet dzīvot Dievu, dzīvojiet ar viņu, un viņš ir oriģināls. Kopijas viņš netaisa, viņš ir brīnišķīgs, un ja tev ir galīgi, kā teikt, viņš ir tā pacels un tā piecels, ka pa daudz neliksies. Amen. Amen. Un ar viņu garlaicīgi nav. Vēl kāds ļoti dāg padalīties? Dienu visiem, mani sauc Iveta, un jā, es gribēju arī padalīties, kad Jēzus par mums gādā, un tad, kad mēs visas savas lietas, darbu, bērnus, ģimeni, biznesu, finanses, visu uzticam viņam, tad viņš arī gādā un rūpēs, ka mēs uz to nekoncentrējamies un nedomājam, kā būs rīt, kā būs pēc nedēļas,
kā būs pēc mēneša. Un man arī ļoti ir augušas finanses, un esmu ļoti svētīta ar, gan ar darbu, gan ar finansēm, un, jo kādu laiku atpakaļ bija tā, kad es arī skatījos, cik man ir ienākumi, un es domāju, man nepietiek tam un tam, bet tad, kad es to visu uzticēju Jēzum un teicu, Dievs, esi tu mans kungs manā dzīvē, manā darbā, finansēs, un tad arī Dievs mani sāk ļoti svētīt, gan ar darbu, gan ar finansēm, jā, slāv Dievam. Un vēl es īsti gribu padalīties par to, kad mums ir jābūt paklausīgiem, kad Dievs uz mums runā un ieliek mūsu sirdī vai uzrunāt kādu cilvēku vai darīt kādas lietas. Un Kristaps minēja, ka viņam Covid laiks bija tāds bez sporta, bet man Covid laiks bija ļoti aktīvs, es daudz nojoju pa saviem mežiem. Un arī kādu mēnesi atpakaļ, varbūt mazliet mazāk, es pirms darba biju izgājusi nojot, un tas ceļš, kur es eju, tas ir, nu, es tur bieži eju, un tas maršruts ir diezgan bieži, kur es esmu staigājusi, un es tagad eju, un skatos tā pa gabalu, man pretī nāk tāds, nu, gados vīrietis, un es reti, kad tu redzu kādu cilvēku, un tas ir pie Tallinas šoseis, tāds tā kā blakus celiņš, un es tagad eju un tā kā nāku tuvāk, un es redzu tiešām, ka viņš ir tāds ļoti gados, un nu, tā kā varbūt izskatās, ka viņš ir bezpajumtnieks, un es tagad tā eju, un viņš man paiet garām, un es tā jūtu, ka, nu, tā kā, nu, ka man vajag viņu uzrunāt. Bet es tā kā eju, apstājos, tā kā pastos pulkstenīt, kā jau daudz nav laika, un tā kā stāvu un domāju, uzrunāt vai neuzrunāt. Bet pirms tam, kad es viņu ieraudzīju pa gabalu, es pie sevis tā domāju, kāpēc vispār viņš man nāk te pretī. Nu, tā kā varbūt Sātans man gribēja tā kā, lai es nerunāju vai, nu jā, un tad es tomēr pagriezos, viņš tur apsēdās meža malā uz tāda celma, un es piegāju, viņš bija, nu, varbūt kaut kur ap 60 gadiem, un viņam bija bārda, un viņš nebija tā, varbūt, nu, varētu tā kā bezpajumtnieks būt ģērbies, un es piegāju pie viņa, un es sāku ar viņu runāt, un viņš runāja krieviski, un es viņam jautāju, vai tu tici Dievam, un viņš teica jā, un nu, vēl tur tā saruna mums tāda vadījās, un es teicu, es gribu lūgt par tevi, vai tev nav nekāda iebildu, un viņš teica, nē, es saku, nu, ja man nesanāks tā kā krieviski, es saku, es lūkšu latviski, un nu jā, un es sāku lūgt par viņu, un es teicu, ja tu tici uz Jēzu, un ka viņš ir nomiris par mums un mūsu grēkiem, es saku, tad, nu, saki to lūkšanu kopā ar mani, kā nu es krieviski mācēju, tā mēs tur lūdzām, un tiešām bija tāda Dieva klātbūtne, un Dievs deva visu laiku runāt arī kādas rakstuvietas no Bībeles, un jā, viņš pieņēma Kristu, un es par viņu vēl aizlūdzu, es teicu, labi, man jāsteidzās uz darbu, un es skatījos, es viņam jautāju, es saku, kur tu dzīvo? Viņš teica, es tur pāri, nu tā kā konkrēti viņš man nepateica, es saku, nu, es gribētu kādu dienu atnākt pie tevis, varbūt es varu tev kaut kā ar pārtiku vai kaut ko palīdzēt. Bet tā kā es īsti to viņa dzīves vietu nesapratu, es nākamā reize aizgāju staigāt ar savu draudzeni un mēģināju tā kā atrast to māju, kur viņš ir, bet man tā kā neizdevās. Un es domāju, nu labi, varbūt gan jau Dievs dos man viņu ceļā, ja būs tā jābūt. Un es gribu teikt, ka es esmu pēc tam vēl vairākas reizes gājusi pa to pašu ceļu, un iepriekš es esmu daudz staigājusi, un es viņu vairāk neesmu satikusi, un tas ir tāds, nu, es domāju, ka viņam tas bija jādzird, un jā, slavu Dievam, ka Dievs deva man viņu ceļā, un es ticu, ka viņš būs pie tā mājās, kad pienāks laiks, jā. Labi, visu paldies. Super. Nu, super. Maleč, kas uzrīkst. Tā. Andi, bet tev arī būs jāliecina, jā? Tu esi nākamais. Jā, es gribēju pastāstīt kaut kādu laiciņu atpakaļ, kaut kādu varbūt divi mēneši atpakaļ. Man bija tādas divas situācijas, ka ļoti kaut kādas nedēļas laikā pie maniem tā kā pienāca klāt
divās atsevišķos gadījumos, tā kā, nu, esot pie veikala, vienreiz pie veikala, vienreiz pie benzīna tanka, tā kā cilvēki un nu, tādi vīrieši jau, tā kā, darba gados, spēka gados, un prasīja naudu, un tas man likās tā kā, nu, tas bija tikko tās, tā kā likās tās Covid beigas, un man likās, Dievs, vispār, kas tā kā notiek, un nu, bet tas visās ir par to pirmo gadījumu. Pirmais gadījums bija tāds, kad turpat pie mums Ikšķilē, arī līdzīgi kā Ivete stāstīja, cik jau mēs tur dzīvojam, cik mēs to veikalu ejam, tur nekad dzīvē neviens nebija nācis man prasīt nu, naudu. Un vienu dienu viens vīrs, nu, es tā kā eju veikalā, un viņš man tā kā pienāk klāt, un viņš prasa, vai varētu kaut kādu naudiņu, vai varētu nopirkt kaut kādu tur maizīti, kaut ko bišķiņu. Un... ja viņš laikam man prasīja skaidru naudu, un es pastos, man tā kā nav nekāda skaidra nauda, un viņš saka, nu, vienkārši kaut ko nopērciet man, un es domāju, labi, es domāju, man māja, nu, tur mājā jāpērk viss kaut kas ir, un tad es domāju, es tagad viņam, un kā es tur piešu, un es domāju, un es tā sirdī sajūtu, ka, nu, es viņam vienkārši iedošu naudu, lai viņš tā kā pats nopērk, un es aizgāju izņem no bankomāta, es viņam iedot to naudu, un tā, nu, un tā. Tā summa bija tā vairāk, nu, tā kā, nekā viņš man lūdz, bet nu, kaut kā bija tā sirdī, tāda līdzcietība par to vīru, jo viņš, vismaz kā viņš stāstīja, viņš bija pazaudējis darbu, nu, varbūt saistībā ar Covid, es nezinu. Un, nu jā, kaut kā Dievs deva tādu līdzjūtību, un tajā situācijā, zin kā, nu, vismaz man ir tā, ka es parasti tā kā, tā nevar saprast, tā kā, vai cik tev tam cilvēkam palīdzēt, vai tev palīdzēt, kā tev palīdzēt, un tā. Un tad, kas notika, interesanti bija, kad nākamajā dienā pie mums atbrauca draugi, un viņi mums atveda maisu rēdienu, un man likās, kā tas var būt. Nu, tā kā mums arī nav bieži tā, ka mums atbrauca draugi, un vienkārši atveda maisu rēdienu. Jā. Un tas bija, tā bija nākamā diena, bet pēc tam vēl tās pašas nedēļas laikā, man liekas, ka tie bija tie paši draugi, kur atbrauca vēlreiz un atveda mums vēl vairāk nedienu. Nu, un es vienkārši ieraudzīju, ka, nu, ka tas ir tāds Dieva nu, svētības princips. Es nezinu vienkārši, nu tā, ja mēs tā varbūt paklausam kaut kādās tajās situācijās un kad nu, kāda cilvēka dzīvē iesējam un tā svētība, viņa vienkārši tik ātri nāk atpakaļ. Es biju ļoti pārsteigta. Tiešām... nu, kad daudzkārt vairāk, tā kā vienkārši tā svētība atnāca atpakaļ. Tā ir tāda viena liecība. Otra liecība būs pavisam nesenāk. Varbūt kādi jau no jums zina, mēs pie mums kādu laiciņu dzīvo cilvēki no Ukrainas. Un šobrīd gan viena sieviete dzīvo, bet 20 nedēļas atpakaļ atbrauca māma ar diviem bērniem un ar vecmammu. Un, jā, mums bija sirdī tāda vēlme, tas tāds varbūt garāks stāsts atsevišķi, kā viņi pie mums nonāca, bet es pastāstīšu varbūt vairāk par to, par manām tādām, to, kas vienkārši manī pašā iekšā notika, pirms viņi nonāca mūsu mājās. Es teikšu, godīgi, man bija kaut kādas tādas, varbūt es viņus nedefinētu kā bailes, bet tādas tā kā bailīte vai tā kā tāds satraukums, kaut kas tāds, kas man tā kā nedeva mieru saistībā ar visu šo kara situāciju un vairāk varbūt ar tādu arī tā kā, nu, kas būs ar Latviju un tās domas. Un es tā kā lūdzu Dievam un kaut kā visādi, bet es nevarēju tikt vaļā no tām domām. Man likās, ka visu laiku kaut kur fonā man kaut kāds tas satraukums iet līdz tajā manā ikdienā. Un tad, kad šī ģimene atbrauca, pirmajā vakarā viņa atbrauca pie mums mājās, un mēs ar viņiem runājam, un kaut kādā vienā brīdī, par cik nu, man tas, man ir kaut kur tas satraukums, un es viņiem tā kā uzdodu to jautājumu, un es saku, kā jums liekas, tā kā, nu, vai, nu jā, es viņiem gaši prasīju, kā jums liekas, vai tā kā Latvijai arī varētu, nu, tā kā, būt kaut kāds apdraudējums vai kaut kas, Un interesanti bija, kad vienkārši tajā brīdī, kad es viņiem tā kā uzdevu to jautājumu, un es skatos viņiem acīs, un es saprotu, ka viņi tā kā,
nesaprot, par ko es īsti tā kā runāju, ka viņi tā kā, viņam jautājums vispār neliekas aktuāls, nu kaut kā tā, varbūt grūti man ir to nodot, bet tajā brīdī es sapratu, ka tās manas bailes, ka tās, ka tas ir tas, kas bija, nu, kas bija tā kā savots manā, nu, manā prātā, manā, tā kā, tas bija, nu, tas tā nebija vispār realitāte, ja, tas, nu, kā bieži mums ir ar bailēm, kad patiesībā tas nekad dzīvē nemaz nepiepildās, no kā mēs baidamies, ja. Vienkārši, es tā kā, es vienkārši paskatījos viņu acīs, tā kā manas visas tās bailes sabruka. Es nezinu, tas bija kaut kā pārdabīgi, ja, un tagad visu šo laiku mēs dzīvojam, un tur, nu, viss kaut ko kopā, kā saka, šis laiks, ko mēs esam pavadījuši kopā, vienkārši man vispār vairs nav bailes, tā kā par mūsu Latvijas drošību, es nezinu, nu, tā kā, es neapgalvoju, kad es tur, kad nekas nenotiks vai kā, es nezinu, bet priekš manī vienkārši tas ir brīnums, jo Dievs man atbrīvoja no tām bailēm, no kurām es nevarēju pati tikt vaļā, nu tā. Sveiki visiem. Jā, es padalīšos, kā man gāja brauciens un kādas liecības es dzirdēju, kas notika. Pats sākums mēs aizbraucām sēdienu naktī un sēdienu vakarā tieši izbraucām, visu nakti braucām no paša rīta. Tur jau bija tā, kad mēs krāvāmies virsū, vienai mašīnai bija problēmas. Kaut kas motoru, mēs tur paskatījāmies un sapratām, ka nu var braukt, būs labi. Bet kaut kādi no paša rīta, kaut 80 km līdz jau tai draudzai, kur mēs braucām, tur tā mašīna gan arī noplīs viņai tur motoru, temperatūra aizgāja karsta un mēs apstājāmies malā un skatāmies, kas tur būs un tā. Bet tur tā paveicās ritīgi, kad bija iedevuši līdzi tieši, ka mēs krāvāmies Rīgā vēl virsū, tad bija iedots dzesēšanas šķidrums līdzi, un tas bija tieši tas, kas tur bija iztvaikojis no tā radiatora, jo tur bija ūdens neskapēts iekšā, un tad bija tās divas pudeles līdzi, kas bija iedotas, varēja ieliet, varēja aizbraukt līdz galam. Tā bija viena tāda interesanta lieta, kas jau pašā sākumā notika. Mēs tā kā aizbraucam, mums turien tā draudze ir ļoti liela, baptistu draudzīte, bet pašas telpas ir lielas. Cilvēki ļoti daudz tur, no visas kaut kurienes, amerikāņi, itāļi, franči, kaut kādi austrālietis, pat kaut kāds tur parādās. Vispār tāda liela kustība ļoti gan ar ukraiņiem, gan ar kalpotājiem, jo kā no kurš atbrauc, cits tur, protams, no amerikāņi ilgāk tur dzīvo. Kaut kādi eiropieši mazāk, latvieši tur ir daudz, latviešu kalpošanas daļa tieši tur ir diezgan nozīmīga, ko es arī dzirdēju no paša mācītāja tur, jo viņš teica, ka ļoti laba sadarbība ir ar Latviju un ļoti visi tie cilvēki, kas grib tikt uz Latviju, vispār ļoti ātri arī tiek uz Latviju, katru dienu ir kaut kādas mašīnas, kas brauc, gan cilvēks paņem no kaut kurienes un atved uz draudzi, gan uz Latviju tie, kas grib tikt. Ļoti ātri tas tiek saorganizēts. Bet bija tāda interesanta situācija. Un līdz trijām dienām kaut kur tie cilvēki aptuveni ir. Tajā baptista draudzītā viņi tur tiek pabaroti, paguļ. Un tad, nu, viņiem jāpieņem lēmums, kur viņi grib doties tālāk. Bet bija tāda viena no man tādām lielākajām lietām, ko es redzēju, nu tāda iespaida arī uz mani personīgi, kas atstāja, bija tāda ģimene, bija viena sieviete, kas bija invalīda, un bija vēl viena draudze, viņai līdzi, viņa bija stāvoklī, bet viņai bija problēmas ar bērniņu iznēsāšanu, un viņa arī nevarēja pasēdēt ilgāk par pusstundu krēslā. Ja viņa pasēdēja pusstundu, viņai bija jāceļ, nu, jāguļās pārsvarā. Un viņi tur bija iesprūduši tie cilvēki tajā draudzē. Vēl maziņš bērniņš viņiem bija līdzi. Un viņi bija iesprūdusi. Jo bija jau... Nu, beigās viņi... Jā, viņi bija vairāk pa trīs dienām. Kopumā viņi bija 10 dienas beigās.
tajā draudzē. Bet viņa bija ticīga un viņa bija tāda ticības pilna, kad viss būs kārtībā, kad Dievs parūpēsies. Un tāda viņa tur daudz iedrošināja, ja tu sāc ar viņu runāt, viņa uzticējās Dievam. Un beigās arī tā sakārtojās, kad tieši pirms braukšanas prom, ka mēs piekdienu braucām prom, es braucu ar Agri Ginko no Ogres, daudz jau viņu zina. Viņam bija sirdī, viņš atsaucās Dievam, viņš paņēma tos visus trīs cilvēkus, viņš uztaisīja mašīnu aizmugurē gultas vietu. Viņam forši bija tāda mašīna, kur var nolaist krēslus un matraci var ielaist, kur visi ir līdzens. Un viņš vēl aizbrauc 900 km piekdienu no rīta uz kuģi, kas pārcelsies uz Zviedriju pāri. Un viņš aizveda tās sievietes, jā. Tā bija tāda lieta. Tad es satiku cilvēkus ticīgus, kas brauca uz Ukrainu iekšā pēc humanitārās palīdzības. Mašīnām, kas no Latvijas tiek arī organizētas, un tas ēdienas arī, ko jūs arī atvedāt, tas aizgāja, to arī mēs salikām mašīnās, kas pēc tam brauc iekšā Ukrainā un uz draudzēm un pēc tam jau pie cilvēkiem, kam ir vajadzība. Bet bija tāds viens interesants brālis, kurš brauc jau pēc citas mašīnas humanitārās. Var katru dienu ļoti daudz arī humanitārā palīdzība. Viņiem ir noliktava arī baptistu draudz īrē noliktavu, kur visu laiku nāk iekšā kaut kāds ēdiens. Viss tā palīdzība arī, kas ir bez ēdiena, es domāju, tur drēbes un medicīnas preces un tās viss. Un tās arī katru dienu tur daudz mašīnas gan nāk iekšā, gan brauc iekšā Ukrainā. Un tad tajā sakarā es satiku vienu brāli, viņš dzīvo Ukrainā, kaut kādi 30-40 km no robežas. Baigi priecīgais vīrs. Mēs uzreiz viņu, es nezinu, tā kā kaut kādu pazīstam, jo uzreiz tur tā ritīgi sadraudzējamies un sākam runāt, un viņš izrādās. Mēs zinām vienu to pašu mācītāju Latvijā, kas ir sarūpējis to visu un tur, kas notiek. Un no viņā es redzēju vienkārši, viņš dzīvo, viņam darbs nav no kaut kāda, no kara sākuma. Īsti darbs viņam nav, bet viņš tāds priecīgs un slava Dievam un viss ir labi. Mums tur no Austrum Ukrainas ir sabraukuši cilvēki. Mēs tur pa to draudzes dzīvojamies un tādā ziņā redzēju arī tādu pilnas cerības un pilnas ticības tādu cilvēku. Tas bija tāds iedrošinājums, jā, un forši redzēt, kā Dievs uztur draudzi, kā Dievs uztur ticīgos. Tādā situācijā, teiksim, un vēl viena lieta, ko es varētu pateikt par tādu liecību arī, ko es dzirdēju. Vispār es dažādus cilvēkus satikt var, tā kā tur dažādus cilvēkus. Citi ir tādā žēlastībā tikuši ārā no turienes, neko nav redzējuši, neko nav piedzīvojuši. Bija viena ģimene, kuru mēs sūtījām uz Ventspili. Viņi bija 18 dienas nosēdējuši tajā bumbu patversmē. Viņi 5 dienas bija Polijā tur. Domāju, kur braukt, norēja redzēt, ka viņiem, protams, tas viņu stāvoklis bija pilnīgi savādāks. Un, ka viņi bija traumēti ritīgi no tām visiem sprādzieniem un tā, no tā visa. Bet ko es gribēju teikt? Tā ģimene, ko mēs vedām mājās, mūsu mašīnā bija meitene ar puisi. Un viņi ļoti daudz stāstīja, viņi bija tāda runātīga, un viņi ļoti daudz stāstīja vispār. Es tur, protams, daudz detaļas nestāstīšu, jo mēs ļoti ilgi daudz ko runājām. Bet tur bija liecība, viņa teica, ka viņi nebija no tādas ļoti situāta ģimene, un viņi bija braukuši prom no savas pilsētas, atbraukuši līdz Živovai, un viņiem vajadzēja, tā ir tāda pilsēta tuvāk robežai, un viņiem vajadzēja, kur palikt pa nakti. Viņi ar bērnu tur ir ieradusies. Viņi zvan uz, viņi sāk no lētākā gala viesnīcas meklēt, viesnīcu vai hosteļus, un viņi zvan tur pirmiem hosteļiem, un cenas varīja baigi augstās, tagad ir tur par palikšanu, viņi tur augstas naudas prasa. Un viņi pazina tam lētākajiem, un viņi tur jau nosauca tādu lielu cenu, un viņi saka, neko viņi tā kā uzzina to cenu, nevar atļauties, noliek telefonu nost, un domā, kur darīt, kur ies, kur gulēs. Un es neatceros, vai viņi vēl kādam pazvanīja, bet kaut kāds laiks paiet, un viņi atzvana apakaļ tā, viņi lūdz Dievu,
protams, svarīgs mirklis, viņa teica, viņa pielūdza. Nu, viņa saprot, kad ir, nu, kad ir traki, nāk nakts un nakts ir augsts, vēl joprojām netur. Un viņa pielūdza Dievu. Un tas jau bija pirms tiem zvaniem, ja, viņa lūdza Dievu. Un viņa tagad atzvanīja apakaļ, opšam, viens hostels atzvanīja apakaļ viņiem un pasaka, jūs esat mamma ar bērnu, viņas, ka jā, viņa labi nakti pie mums, jūs pie mums pa nakti pa brīvu paliksiet. Un tā viņa varēja pārgulēt, jā, un tad nākamajā dienā jau vilcienu doties tālāk un izbraukt ārā no Ukrainas, un te jau mēs viņus satikām un arī atvedām uz Latviju. Cilvēki ļoti, ļoti, ļoti pateicīgi visiem, kas kalpo tur, un tiešām viņi redz arī da, nu, to kā brīnumu, jā, kad vispār viņus tā mīl un pieņem un kalpo viņiem. Nu, kaut kā tā, es, protams, tev būšu, varu detaļās vēl visādas liecības pastāstīt un nianses, jā, bet paldies arī jums kā draudzi, ja, ka jūs piedalījāties un bijāt daļa, tas tiešām palīdz tiem cilvēkiem, to var redzēt, jā, jo viņiem īpaši ēdienas Ukrainā, viņiem nav īpaši, viņiem ir problēmas ar, viņi man rādīja bildes, ja no rīta, tādā mazākā pilsētā, ja no rīta atved ēdienu, tad viņi man rādīja fočenes, ap pusdienas laiku plaukti pilnīgi tukši, tur nulle nekā nestāv tajos plauktos vairāk. Un ir problēmas ar ēdienu piegādājumu, ar pašu ēdienu, jā. Protams, atšķirīgi arī no reģioniem ir, tas ir tā arī, protams, kur vairāk kardarbība arī notiek. Un tā. Jā, paldies jums. Forši. Ah, nu, paldies Dievam par liecībām. Forši dzirdēt, vai ne? Mazliet iedrošināšu. Pēc tam... Atkal jums ir iespēja pie galdiņiem, šodien būs iespēja savā starpā padalīties vēl un paliecināt par to, ko Dievs ir darījis, tā kā jums ar iespēja būs Lanu. Un, jā, mēs noslēgsim, mēs dzirdāsim himnu, pateiksimies Dievam par mūsu zemi, piecelsimies kājās un pateiksimies Dievam par Latviju. Tūlīt tās Lana atnāks un... Svētī Latviju, mūs dargo Teviju, svētī Latviju, ak, svētī Tuo, Dievs Tēvs, mēs Tev pateicamies par Latviju. Paldies, Tēvs, par šo zemi, ko Tu esi devis. Un mēs no visas sirds, īpaši šajā laikā, no visas sirds novērtējam par to brīvību, kas mums ir dot. Paldies, Tēvs, par brīvību. Paldies, kad mūsu tēvi un vectēvi, un viņi ir cīnījušies, viņi ir stāvējuši par to.
Paldies, ka mēs varam vienkārši baudīt šo brīvību. Paldies, Tēvs, par Tavu žēlstību, kas ir par mūsu dzīvēm. Paldies, ka Tu esi mūsu aicinājis būt par lieciniekiem. Un paldies, ka mums tiešām ir par ko liecināt. Un es lūdzu, Tēvs, ka Tu dod, ka mēs vienmēr varam palikt liecinieki. Gan šajā zemē, šajā tautā un visā pasaulē. Lai mūsu dzīves ir liecība par Taviem darbiem. Liecības par to, ko Tu dari. Un paldies, ka Tu dari daudz un labas lietas. Lūdzu, ka mēs varam būt kā Dāvids, kurš saka, ka es nemitējos runāt par Taviem darbiem. Es nestāvēšu klusu, bet es runāšu un teikšu, ko Tu esi darījis. Tāvs dod, ka mūsu mūte, mūsu sirds vienmēr ir pilna līdz malām. Un ka mēs varam liecināt par Taviem labiem darbiem. Tev mēs daram godu un slavu Jēzus vārdā. Amen. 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 Nu ko, mēs beigsim dievkalpojumu. Paldies visiem, kas pievienojās tiešraidē. Pavisam ātri vēl ziņojums. Es tikai pateikšu, ka šajā trešdienā mums ir mājas grupiņa. Un mums ir no 4. Līdz 9. Jūlijam draudzes nometne. Tā kā atzīmējiet kalendāros 4. Līdz 9. Jūlijas, ja jums vajadzīgi atvaļinājumi vai kā, bet noteikti nepalaidiet garām. 4. Līdz 9. Jūlijas būs draudzes nometne. Superīgs laiks. Lai Dievs jūs svētī, kas pievienojaties tiešraidē, tie, kas esam uz vietas, mums vēl būs brīnišķīgs turpinājums.